Aiziet sveicināt Fokus TV skatītāji. Tūlīt sāksies spēle, pirmās līgas spēle futbolā starp Jurdu Dzenko futbola skolu Alberts un JFK Saldus. Katrā gadījumā Edijs Daņilovs ir arī Jurdu Dzenko audzēknis, arī šī kluba treneris. Juris arī tev sauc kā talantīgāku audzēknu. Pagājušajā sezonā tiešām Edijs šogad paliek 40 gadi, Edijs? Paliks vēl būs. Vēl 39 gadu vecumā, bet pagājušajā sezonā visi skatītāji, kas ir JDFS Alberts līdzjūtē, ļoti labi atcerās, kad jūs iznāca laukumā šeit, šajā laukumā, un tieši, principā, visus spēles uzvarējā. Principā, jā. Es piedaloties no 6-5 bija, tad vienā spēlē, manuprāt, izgāja laukumā, tur jau bija noraidījumi. Jā, tas bija pēc Valmiera, bet beidzās 2-3. Beidzās tā, ka mēs izvarējām arī likteni savu. Asistenti Sergejs Lupānovs, otrās kategorijas tiesnesis no Aizkrauklis, Andrejs Makārovs, pirmās kategorijas tiesnesis no Daugavpils, un tad ceturtais tiesnesis Raidis Zamurs, pirmās kategorijas tiesnesis no Rīgas, un spēles inspektors Fjodors Saripovs no Rīgas. Tātad jūs redzat, komandas ir laukumā, tūlīt tiks dot tiesnešu svilpu un spēle varēs sākties. Tātad piektās kārtas spēle, JDFS Albertam pašlaik ir 4 punkti, viena uzvara un viens neizšķirts, un JFK Saldus ir zaudējuši visas 4 līdz šim aizvadītās spēles. Nu, šeit Saldum ir 3 maiņā, Edija. Es skatījos pirmo spēli pret Tukumu, viņš vispār ieradās 10 spēlētāju sastāvā. Jā, nu acīm redzot, kaut kādas ir problēmas ar sastāvu nokomplektēšanu. Gaitos nigēriešus. Varbūt, vēl nav sakārtot dokumentu, lai var ierasties mazums, bet nu, jā, tādi bišķi nenopietni izskatās. Jā, nu, Artūrs Zakrašēvskis, mēs varam apsveikt Artūru pirmkārt ar to. Vakardien viņš ir ievēlēts vakar tātad Latvijas futbola federācijas kongresā, ievēlēts futbola federācijas valdē un vadīs jaunatnes komiteju. Tā kā tiešām no sirds apsveicam Artūru un lai viņam veicās. Sīvā konkurencē 3 pretendenti uz šo vietu bija, 3 kārtās tika balsots un Artūrs saņēma vislielāko balsu skaitu. Šodien Artūrs ir tāds tā kā spēlējušais treneris. Pašlaik mēs viņu redzam, viņš ir maiņas sastāvā uz soliņu. Pagājušo spēli Artūrs uzsāk sākuma sastāvā. Kāpēc tā? Kāpēc šobrīd Artūrs uz soliņu? Nu, atceram, redzot, kaut kas iepriekšējā spēlē sajūtās ne tā. Galgalā ikdienā jau netrenējās gadi, tomēr liek manī pa sevi. Tā kā kaut kāds iemesls ir noteikti. Artūram arī nepatīk spēlēt uz mākslīgā saguma laukuma. Tev savukārt, man liekas, patīk, Edī, ne? Man ļoti patīk. Es savu laiku spēlēju, kad 90. Gados bija virslīga, un tad tie laukumi bija daži tik briesmīgā stāvoklī, kad es teicu, skatos, nu, būt tajā laikā mākslīgā būs nu, krietni lielāku baudu spēlē. Tā kā es neko sliktajā neredzu. Loģiski, ja ir labs zālīte, dabīgais laukums vienmēr ir atbalsta un dabīgo, bet ja nav iespējas, tad nu, nekāda vaina. Jā, nu, bet viens Zakrašēvskis mūs uzsāk spēle, Artūra dēls Ronalds uzsāk aizsargu līnijā centra, aizsargu posteniem, mēs redzam, iesildās pašlaik un arī Jānis Aigars Dīriķis, abi divi. Nu, neteiksim, ka bieži uzsāk spēle, bet acīm redzot, šobrīd treneris ir izlēmis tieši tādu sastāvu. Un es redzu, Edī, nu, tev var teikt, ka tu vairāk puiši jau pie tevs trenējušas, bet laikam visi ilgāk, tomēr Emīls Sarmos, 22. Numurs laukumā, visjaunākais dalībnieks šodien komandā, jā, 16 gadi, 10. Klases skolnieks. Pagājušo spēli tātad JDFS Alberts uzvarēja, 2-0 uzvarēja Prēļus, un Emīls nospēlē visu spēli. Ko tu varētu teikt par Emīlu? Nu, man jau prieks, loģiski, man kā trenerim neilgajā tajā pieredzēja, nu, tad Emīls ir tas, ar ko es esmu strādājis kādu pusotru gadu. Un talants viņā ir, ja būs vēlme vēl attīstīties un augt, tad es domāju, nu, 16 gados pirmā līga, tas nav slikts rādītājs. Kā mums jau piemērs jau ir Ivars Liepa, jā. Kristaps Liepa. Kristaps Liepa, jā, un tad
lūdzu, izpierādās, ja, kad vienu gadu tu esi pirmajā līgā, sev parādu, un arī pirmās līgas spēlētājs tomēr arī vēro un interesējās no treneriem, kā kurš attīstās un veidojas. Tā kā, nu, šogad pirmā līga, nākamgad jau virslīga, tur ir viens solis. Jā, atgādināšu, Kristaps Liepa pagājušo sezonu spēlēja JDFS Alberts. Komandā bija arī komandas kapteinis kopā ar Rudolf Ratfelderu. Un šobrīd viņš ir Rīgas futbola skolas tātad, spēlētājs, spēlē virslīgā. Nu, kāds pirmās minūtes, kāda tev secināja medību spēli? Pagaidām jau izskatās, ka meklējās. Alberts var būt nodomājis, ka nu, ir pirmais spēlējis ar pirmo numuru, bet nu, pašlaik ir tad diezgan līdzīgi. Abas komandas kontrolē bumbu. Nu, nav tā pagaidām redzams, jā, kurš dominē šajā spēlē. Nu. Un mēs dzirdam arī diezgan aktīvu ārzem treneris, tātad saldus treneris Alberto Nesse komentē un vada savus spēlētājus. Tātad, nu, jāsaka, laikam noskaņojušies diezgan labi spēlēt saldinieki. Jā, es pilnīgi domāju, ka trenerim ir savus zīmējums un redzējums. Otra lieta, vai viņš to var realizēt, jo viņam ir tie spēlētāji, kas viņa rīcībā. Tā kā, nu, skatīsimies, ko viņš ir sagatavojis. Ja, nu, neviena komanda jau negrib zaudēt, un katrā gadījumā saldumi jau šobrīd ir 4 zaudējumi visās 4 aizvadītās spēlēs. Protams, ka komanda grib izcīnīt punktus. Nu, kā mēdz teikt, izsaukuši pēc punktiem, nu, skatīsimies. Vai mēs jau, protams, kā JDFS Alberts atbalstītāji, ceram, ka šī nebūs tā spēle, kad viņi izcīnīs pirmos punktus. Bet nu, tā jau ir, laikam, ka neviens sportā nenāk un neko nedāvina. Nu, tā ir, jā. Viss ir jācīnās, jāizrauj. Nav dzīvē tādas situācijas, ka tev visus paplāts tiek pienes. Aivars Semps veiksmīgi pārtver bumu, tā, Jānis Dīriķis, skatāmies, Aivars. Nedaudz nākamais Alberts bija pirmais pie bumbas, nu tad redzam arī tomēr JDFS Alberts saprot, ka tik vienkārši nebūs. Emīla Sarmuļa ļoti veiksmīgs raidījums soda laukumā un bīstams moments, skatāmies vārdsargam kaut kas notika, saldinieku vārdsargs tā arī guļ. Jā, saldinieki izcita bumbā pus laukuma robežām, skatāmies, bet šķiet, ka viņiem maiņā neviena vārds. Ai, ir gan, Maksims Harkins ir arī vārdsargs, nu paskatīsimies, cik nopietns savainājums arī būtu, ka nav nekas nopietns. Bet, nu, diezgan jāsaka, jau izveidojas bīstams moments. Jā, katrā gadījumā es ceru, ka Alberts tomēr pieliks nedaudz, izskatās tādi izgājuši. Ne ar maksimālu koncentrēšanos, jācer, ka kaut kas mainīsies un sakustēsies. Nu, bet spēles sākums vienmēr ir. Komandas meklējās to savu zīmējumu un tomēr nevar pēc pirmām minūtēm kaut ko spriest. Tu, kā jauniešu treneris, kāds tev secinājums, kāda pašlaik situācija jauniešu futbola Latvijā? Nu, manuprāt, ir visi, es nezinu, kā pa organizatoriskām lietām un federācijas, kā tur notiek, bet skatoties tās spēles un ko mēs kā treneris un mani spēlētāji spēlē pretinie komandā, nu, ļoti daudz un dažādos vecumos ir talantīgi spēlētāji. Futbols jau, manuprāt, iet uz priekšu, mēs ar kolēģiem te arī runājam, ka, nu, mūsu laikā tomēr kaut kā likās viss lēnāk un arī dzīve ātrāk iet, un līdz ar to arī futbolis kļūst ātrāk, tehniskāk. Tā kā, es domāju, savs pienesums jau pēc kāda laika būs. Jā, nu, šobrīd izskatās būs stūru sitiens. Pie JDFS Alberts vārtiem no saldinieku izpildījumā. Nu, tas vienmēr ir bīstam šīs standarta situācijas, nedī? Jā, stūri, standarts, tas ir jau signāls, kad jākoncentrējās, jā, jo tur ir bumba tiek nogādāta tuvu vārtiem, un līdz ar to ir iespējamīgi tomēr gan gūt, gan ielaist vārts, tur ir maksimāli koncentrēšana. Tātad tu salīdzinot ar saviem laikiem, kad tu biji jauniešu futbolā, saki, ir izmaiņas tomēr, jā? Jā, es uzskatu, tomēr arī mašīnas ātrākas paliek un dzīve ātrāk. Pieredzējuši. Futbols arī paliek ātrāk. Futbols paliek ātrāk, ja mēs pastāmies, kas notika 30 gadu apakaļ, ja, tad tajā futbols, ja bumba ir savā laukuma pusē, tur ir 3 sekundes un jau ir bīstams moments. Kādreiz vairāk tas bija tāds
uz skatītāju, teiksim, uz bumbas kontroli, lēnas piespēles, lēnu pārējiem mūsdienās jau ir strauji, garas, ātras pārējas. Nu, kā mēs tikko redzējām Ronalda Zakaševska piespēle, nu šiet gan bija aizmuguras stāvoks Ričardam Buividam, bet jebkurā gadījumā, nu tiešām ļoti strauji pārēji un jau bumba ir ļoti tuvu pretinieku vārtiem. Nu, veidojas pragmātisms, ja kādreiz varbūt, teiksim tā, baudīt to futbolu, tie spēlētāji, viņi tie vārdi gūšana bija, bet nu mūsdienās jau tas ir jau kļūs jau tik pragmātisks un tā spēle faktiski maznozīmīgāka, ja, ka tomēr meklē ar vienu garu piespēli, var iedot jau praktiski rezultīvu piespēli mūsdienās. Ja. Kādreiz tomēr tas tā nebija. Tas, saka, tas kombinacionālais futbols aiziet vēsturē? Jā, kombinacionālais es domāju, ka nē, jo pastoties arī Barcelonu, Bayern, ja, mūsdienās tās saspēles ir diezgan daudz, bet nu, tur atkal ir savādāks tādā ziņā, ka tā, tie spēlētāji ir tas līmenis tik augsts, ka viņi var kontrolēt bumbu un kaut kādā attiecīgā momentā ātri izdarīt kontrusbukumu. Kādreiz vairāk tas bija tāds, manuprāt, vairāk katrs spēlētājs demonstrē savu meistarību, apvešanu. Jā. Es saku, mūsdienās vēlreiz atkārtojas tas pragmātisms vairāk, jā, uz spēli, uz rezultātu. Tā pati spēle jau maznozīmīgāk paliek. Nu, mēs arī ar treneri, jā, no Aivars MC, tad pastīsimies momentu. Ai, nu Pauls, Paulam vajadzēja, jāsaka, tikai pieskarties bumbai, ne, bet tas, laikam, no malas izskatās vieglāk nekā izdarīt ko. Jā, nu dzīvē jau skatoties, jā, līdzjutēji acīm vienmēr liekas, tas ir kā var neiedot, bet pašam spēlējot ilgstošu gadus un izējot kaut vai pagājušajā gadu palīgā, nu jūt, kad viss iemaiņas lēnām ar gadiem zūd un izskatās no malas vienkārši, bet ja tu ikdienā netrenējies un neesi tajā futbolā, tomēr zūd lēnām. Jo jāsaka, lai skatītāji iedomājas, ka tas viss notiek tomēr ļoti lielā ātrumā. Tas jāpieņem lēmums, jāsaka, momentā tu nevar domāt, es padomāšu, kas būs, un pēc pusstundas atgriezīšos, tad jau moments beidzies. Nu jā, tieši tā. Un tas, ka skatīties skatās no cita rakursa, jā, un tas leņķis ir savādāks laukumā, visi vienā līmenī jāgroz galvu, jā, ko mēs arī maziem bērniem jau no mazotnes mācām. Tā kā ļoti grūti, ja liekas no malas ir tas lēni un sarežģīti. Nu, loģiski šis līmenis nav tas augstākais, jā. Jo augstāks līmenis, jo mazāk tev tā laika priekš lēmumu pieņemšanas, nu, šeit. Priekš šiem puišiem, pat cik viņi jau viss mācās un kļūt pa futbolistiem, nu, tas priekš viņiem ir arī gan ātri un tā kā ar laiku viss nāks ar pieredzi un tā. Jā, nu un vēl kas ir, ko mēs esam runājuši arī komentējot, ka komandas, Latvijas komandas, nu tā kā maz savā starpā spēlētājs arunājās, tā ir vai nav vedība. Šeit arī tā klausamies, neviena, ne otra komanda īpaši nerunā savā starpā. Jā, nu, kā varētu nedaudz novelt uz latviešu to mentalitāti, jā, bet, ja runāju pa virslīgi, nu, cik es tā esmu klausies, nu, kā nevarētu sūdzēties, jā, gan ir teikus priekšā un gan treneri komentē, tas vairāk varbūt ir jauniešu futbolā, jā, redzams, nu, maz savā starpā sarunājas, jo tas ir viens no instrumentiem. Tik tas palīdz spēles laikā? Ļoti viens no liels instruments, jā. Kā jau tu minēji, spēlētājs jau arī neredz visu situāciju, viņam var palīdzēt kāds partners pasūt priekšā. Tieši tā, nu acis visiem pakausī nav, un ja tev kāds no aizmuguši pasaka priekšā, nu tad tikai apsveicam, viņam ir ātrāks laiks pieņemšana lēmumu. Tā kā es uzskatu, ka nu, tas ir no mazotnes jāmāc, bet nu, Tas pieklibo, jā, nu, es pieļauju, ka tas ir tāda, tas vecuma posms, nu, kā jāpārdzīvo, jā, nu, to var mēģināt piespiest, bet, nu, kas, es domāju, laika dabīgi nāks un veidosies. Tu pieminēji vairākas reizes virslīgi, tu pats arī esi spēlējis ilgus gadus virslīgā, laikam Liepājā visilgāk, jā, kā tavai komandai Liepājā ir, bet čempioni ir, bet sākums nevarētu teikt, ka spīdoši. Jā, nu, tur ir tā problēma, es domāju, kad ātri viņi iegūt to titulu un noturēt, kā vienmēr jau visi jau ļoti labi zina, ka noturēt ir krietni savādāk, jo
pret tevi nāks spēlēt vienmēr ar savādā taktieksmi. Vairāk mobilizējās, tomēr es spēlēju par čempionu, es pierādīšu, ka es esmu labāks. Un līdz ar to, ja gadījumā tie spēlētāji nedaudz atslābinājuši, domā, ka viņi kaut ko ir panākuši, nu tad šis čempionāts viņam liek krietni pārskatīt savas spējas. Nu, es jau domāju, ka tur treneris Viktors Dobricevs ar viņiem strādā un runā ikdienā, bet nu, A tu esi spēlējis kopā ar Dobricevu Viktoru? Jā, viss. Viņš tieši arī tā teica, ka šīs medaļas jāieslēdz skapītie un jāizmirst, jāizcīna nākamās. Tieši tā. Ar viņu pavadīja 3 gadus kopā vienā komandā. Var teikt, ka viss labāko kā par cilvēku, par spēlētāju. Nopietni attieksmi pret sportu un futbolu. Dēls arī spēlēja tagad Liepājas komandā. Jā, dēls arī. Es sapratu, pagājušajā gadā viņš kaut kur tūl bija. Es nezinu, vai šogad viņš tur ir kaut kur pie tā sastāv tūmu, bet pagājušajā gadā, laiks, kaut kur jau ziemas čempionātā viņu tur aicināja. Es atceros tev taisnību, kad bija Aivara Emša brālis Eduards, kurš spēlē arī virslīgā MTLU komandā pirms sezonas, teica, ka viņš tieši gribētu uzvarēt Liepā. Jā. Tā kā tas tiešām ir čempions, grib uzvarēt. Jā. Tieši tā, tas ir vienmēr dubulta motivācija. Jā. Ja tev jāspēlē pret otro, trešo vietu, tas tā tomēr neskan. Jā. Kaut gan visi spēles ir svarīgi čempionātā, ja tu gribi. Punkts jau dod vienādi, vai uzvar otrās, vai trešās, vai pirmās. Tas gandarījums un tā pēc tam priekš sevis, ka tu kaut ko esi izdarījis, un tas ir ļoti motivējoši, ja tu uzvar čempions. Nu, izskatās saudz nemaz pēc tādiem paramajiem zēniem neidīja. Pašlaik vairāk bija šie DFS Albarts laukuma pusē bumba. Jā, pagaidām mūsu puiši tādi miegaini izskatās, ka vai nu saudz kompakti izskatās, treners ir norādījums pareizi dev, izskatās, ka viņi izpilda visas norādījums. Ir kompakti. Treners varbūt arī būs adaptējies Latvijas futbolā, jā, jau piektā spēle, iespējams, ka pārkāp mums Ričards Buivits. Jā, trenerim tomēr jau ir liela loma. Ja kādreiz bērnībā domāju, ka treneris, nē, tur kāds starpība maina, tomēr ir pastāvies arī uz lieliem klubiem. Un lieliem klubiem paskatās, tad arī tur ir tā, kad mainās treneris, mainās spēle savādāk. Nu, tā kā ir nozīme. Katram trenerim savs skatījums, kā saka Pauls Dabrauskas, nu, redzam. Mārtiņš Remes, nu, jā, tomēr laikam bija aizmuguras stāvoklī, Pauls. Jā, nu, skatītājiem, es domāju, dažreiz šie jaunie noteikumi ar aizmuguras tādas vilpšanu, pēc kāda brīža var likties, ka tiesnes varbūt nav pamanījis, vai ko, vai kādam svilp kādai komandai par labu, bet nu tā tie jaunie noteikumi tagad ir, jā. Tā ir, jā. Vēl gribēju pateikt, es vēroju to spēli, skatos, viņi sastāvā spēlē viens vīrs, kas ir diezgan liela pieredze virslīgā. Kurš? Denis Sakoļskis. Jā, ir piektais numurs. Bijis, gan ir Daugavpils virslīgā. Tā kā tas jau arī tomēr piedos kādu komentāru un piedos kādu pārliecību pāriem puišiem. Varēs kaut ko pateikt priekšā. Tā kā nav nemaz tā, kaut ko treners ir arī atradis. Tātad 81. Gadā dzimušais futbolists Denis Sakoļskis skaidīs saka ar virslīgas pieredzi. Nu, cik nozīmīgs ir šāds spēlētājs tieši aizsardzības līnijā vai vispār jebkurā brīdī uz laukumu? Nu, tādai jaunajai komandai. Jā, mēs jau redzam, atliek trenerim Arturam iziet laukumā. Un 2-0 uzreiz. Un viss komanda ir. Jo tur nav jāskrien lieki soļi, ir pareizi komentārs, pareizi pateikšana priekšā un pavisam savādāk, jā, tas zīmējums uz laukuma ir. Tā kā pieredze ļoti liela nozīme. Nu, skatīsimies, kad Edijs pats iznāks laukuma, bet es tiešām tev piekrītu tā spēle, kad tu spēlēji pagājušajā sezonā. Bija baudām un skatām. Nu, mēs redzējām Aivaru Semšu tādu tālu sitienu pašlaik izdarīja, bet nu, varbūt kādam liksies, ko viņš tur darīja, bet es teikšu, ka U18 spēlē, salīdzinoši nesen, pret Rīgas futbola skolu Aivars tieši šādus vārdus arī guva. Tieši šādus ar līdzīgu sitienu. Nu, nevar būt sitienu vienmēr 100% vienādi, bet līdzīgi. Viens jau tur bija vispār šedevrs. Tāds gols, kad, man liekas, es nezinu,
Viņš jau, kā mēs treneri teicām, ka nevajag teikt, kur sit, bet no malas, no iesit, man liekas, tur varētu panorāmā rādīt kā dienas. Tas bija pagājušajā sezonā? Pagājušajā sezonā, piekrīt. Tā kā laikam ir kaut kādas iemaņas, un tomēr ir veiksme tajā epizodē, bet... Nu, Būs vien, jā, 11 metrus sitiens, 11 metrus soda sitiens, starp citu pieredzējušais Denis Sokojskis. Bija tas, kurš pārkāp noteikumus un saņem arī dzelteno brīdinājumu kartīti. Mēs redzam, Fricis Rodarts dodās, parasti JDFS Albais komandā Fricis Rodarts ir tas, kurš izpilda 11 metru soda sitienu. Paskatīsimies, kā Fricim veiksies, kāda prognoze. Futbolā laikam tomēr ir priekšrocība tam, kurš izpilda nevis hokejā vārtsargam tagā vairāk. Nu jā, hokejā varētu būt vārtsargam, bet nu, es treniņā viņu redzēju, sitiens ir labi nostādīts, es domāju, ka nevajadzētu būt problēmām. Skatāmies, tātad tūlīt var būt arī 1-0 JDFS Albais labā. Vai kur šī gadījumā arī nospēlēja, ka... O, redzat, jā, nu, kā nebija, bet Aivars vēlreiz. Ojojojojojoj. Trīs reizes vārds vēl glābi. Redzat, nu it kā mēs teicām, ka spēlētājiem ir priekšrocība. Pirms sitiem parasti nevar jāteikt, ka viss būs kārtīgi vēlāk nogaidīt. Tas ir... Saka, mēs esam pierunājuši. Pierunājuši, jā. Tā mēdz gadīties. Bet nu pieredze, re, kur ir pieredze, un tomēr fiziskais nav gatavība, un tad arī pieredzējušiem spēlētājiem sākās kļūdas. Jā, bet es gribu teikt, man šķiet, ka vārdsargs nedaudz varbūt, ne, es nezinu, protams, kā Fricis bija izdomājis to sitienu, bet varbūt viņš arī piemāni, jo viņš bija atstājis to labo malu tā kā vairāk nepiesaktu, apmēram, nu, sit šeit, un tad tur ir leci. Jā. Nu, 11 soda metriem sitienu tomēr ir tādi savu veidu, varbūt veiksmi, varbūt ļoti labs sitienu. Treneri jau saka, ka tomēr tā ir meistarība. Nu, tomēr tā bumba ir jāiesit, jebkurā gadījumā. Tā nav tādā ziņā loterija, ka tu izvelc un nezinu, kas tur būs. Šī gadījumā domāju loterija tādā ziņā, ka tu izpildi sitienu, izpildi labi, laba trajektorija, labs sitienu spēks. Nu, vācergs lēcienā, viņš uz turieni jau ir koncentrējies izlaikt un pirms sitienu jau lec. Un, nu, tur ir loterijas moments, kad viņš ir uzminējis. Jā. Loģiski varētu vienmēr teikt, ka var mainīt pirms sitienu domas, bet nu, parasti jau spēlētājs pirms sitienu jau pieņem to galu lēmumu, kurā sitīs. Tā kā. Jā, nu es piekrītu, man arī skatījās, ka varbūt pārāk vājš bija sitiens. Jā, bija nedaudz pa vāju. Un... Tikai jau bija stūrī, bet nebija arī 100% stūrī, bet nebija tik stīpa. Jā, nebija tas, tā spēka. Varbūt īsti neuzlika atbalsts kāju pareizi, tāpēc varbūt nesanāca tas. Neko, nu, Fricis, cerēsim, kad... Fricis ir jauns futbolists, Fricis ir gan arī savus jauniešu vecumā Latvijas izlases dalībnieks. Nu, cerēsim, ka tas tikai sapurinās komandu. Fricis jau ir atkal uzbrukums mailē, mēs redzam. Manuprāt bija sots. Un atkal bija, laikam, nē, šoreiz bija komandas kapteins, nebija Sakojskis iesaistīts Denis Vitkovskis, tātad komandas kapteins. Nu, Edijs saka, bija sots tiesnes, domā citādāk. Nu, tiesnes ir tas, kurš pieņem lēmumus. Cik svarīgi, cik būtiski vispār ir tiesnešu, teiksim, loma spēlē? Jā, tiesnešu loma ir tāpatās kā treneris minēja. Man bija pieredze savu laiku, mums bija treniņa nometne Polijā. Un tiesēju uzņēma mūsu treniņu nometni viens no Polijas pārstāviem, un kā vēlāk izrādījās, viņš bija top 5 tiesnešiem, kas Čempionu līgas tiesāja. Viņš tajā laikā vēl bija tā kā sākuma posmā, nebija jau pašā augstākajā līmenī, bet pēc pāris gadiem viņš Čempionu līgā viena no svarīgākajiem spēlēm tiesāja. Ja nemaldos, viņam bija Ļubošs Mihels, un mums gadījās arī spēle, draudzības, un viņš tiesēja, nu tiešām bauda spēlēt, un tu jūti, ka tev netraucē izjūt to spēli, saprot, nu nav tā, kad ir tiesneši gadījušies, jā, nu viņi traucē to spēli, nu viens sots, nu tur jājūt, ir parasti tie paši, kas ir spēlējuši, beiguši, un turpin kā savu tiesnešu gaidu, un tad ir jūtams tomēr, jā, kad to spēli izjūt. Bet tajā gadījumā to Ļubošs tiesnes pieredze, nu, tiešām augstākajā līmenī tika novadīta spēle, un mēs pat puiši savu starpā runājam, nu, teicam, ka, nu, vienkārši patīkam spēlēt.
Jā, nu tikmēr iedēja Saubaidz izpildīs tūru sitienu, bet nu, saldinieki veiksmīgi ir raidījuši bumbu tālāk prom no savu sodu laukumu. Tagad arī ievada spēlē no sāna līnijas. Nu, centrās bumbu jāsaka, varbūt tā spēle ir izlīdzinājusies. Varbūt saldinieki nedaudz ir tā kā nomierinājušies, bet nu, ar šādu nezinu. Man šeit ka kaut kā tomēr vajadzētu aktīvāk iedēvis Albertam spēlēt. Jā, manuprāt, kaut kā bezzobaini izskatās puiši. Vai nu no balkona uzkāpjot ir savādāks skats, bet vienmēr treneri Artūri audzēkņi ir tādi mobilizēti, noskaņoti. Nu, šodien vai nu tas pretinieks radīja maldīgu iespēju, ka nu mēs šodien viņus nomētāsim ar cepurē, tad manuprāt, tagad ir diezgan līdzīga spēle, kā savā laukumā spēlē, un vajadzētu tiešām aktīvāk. Varbūt puišs tiešām ir viens, kā tu domā, pēdējās vietas, teiksim, komandā ar diezgan tādiem graujošiem rezultātiem zaudējuši. Man līdz šeit pat tukumam 10-0 vai nebija. Bet, nu jāatgādina, tad viņi bija ieradušies vispār 10 spēlētāju sastāvā uz šo spēli. Tā bija pirmā kārta. Nu, tagad puiši jau zina, šajā nedēļā jāaizved 3 spēles. Tātad svētkos 4. maijā nākamā spēle pret Olēnu un pēc tam 8. maijā pret Rēzekni. Iespējams, varbūt jau, kā saka, nedaudz pietaupa spēkus. Varbūt, bet nu, manuprāt, nospēlēja saldus iepriekš parādītie rezultāti. Tas vienmēr gribot negrimot, cilvēks domā un spēlētājs domā, ar ko es spēlēju, pret ko ieskatās tabulā. Un tas parasti iemidzina un tad ir grūti to spēli laust. Tā tas ir. Atgādināšu, ka pagājušajā sezonā tātad IDF Saubaidz, kas ļoti labi iesāka sezonu, nu, daudziem negaidīt, tieši saldu zaudēja. Jā, tā gadās. Bet nu, es nezinu, kāda pagājušajā gadā bija tā saldes. Varbūt tur komanda bija saldes. Ka vairāk arī tukumnieku sastāvēja. Nu, šiem, kas ir pamainīts sastāvs. Ka tā nevar salīdzināt dažādas gadus. Emils ar mūsu ļoti skaisti nospēlēja tiešām un atdeva arī brīnišķīgu piespēli. Tā tad Edi Jaudzēgnis. Jā, un kaut kas ir izdarīts, jā. Jā, kaut kas ir izdarīts. Edi, tavu meita arī skatās, arī spēlē futbolu, dēls arī spēlē futbolu, trenējās tieši pie tevis. Opā, stūri sitiens būs, jā. Ko tu vari teikt par sieviešu, par meiteņu futbolu? Vispirms parunāsim arī par to. Es saprotu, vakar arī futbola federācijas kongresā diezgan daudz tik veltīts laiku šai lietai. Nu jā, es saprotu, tas tāds neapgūts lauciņš, ja Rietuma Eiropā tur meiteņu futbols ir jau gana sen un ir daudz un dikti tajā lauciņā darīts, tad manuprāt, meiteņu futbols ir novārtā, bet nu pēdējie gadi kaut kā, manuprāt, sāk jau kaut kas kustēties un ir vairākas komandas, dažādi vecumi, tā kā es domāju, meiteņu futbolam arī. Ir perspektīva, kaut gan, manuprāt, tas nav īstais sporta veids, kur meitenēm iet, jā. Nu, nesaka tā, tev meita arī trenējās. Jā, tur ir bijušas sarunas, bet es saprotu, ka tur mainīt nevar, jā, vai nu gēnu vai kas, bet tur ļoti ar sirdi un dvēseli ir futbolā iekšā. Tā kā... Nu, Edi, es esmu bijis arī jauniešu, tādā, kā saka, neoficiālajā pasaules. Kasals kausa izcīņā vai kā Göteborgā, kur tiešām lielākais jauniešu turnīrs pasaulē. Nu, tur ir ļoti daudz meitenes, kā tu teici, tiešām no Ziemeļvalstīm un no citām valstīm. Tā kā, nu, nezinu, varbūt tieši tikai Latvijā tā, ka tas saka, ka nav meiteņu sporta veids. Jā, nu, pat viņa epizode bija laukumā, kas pierāda, ka tas nav meiteņu futbols. Mēs runājām par, ja tas futbols... Par noteikumiem tur meitenēm ir mazāk fiziski, tās saskara ir pēc noteikumiem, ja mēs runājam. Jā, mēs nemaldos un nesen kaut kādi tie starptautiskie mači notikās. Vai bija pasaules, Eiropas, es precīzi nepateikšu. Spēlēja lielās izlases Amerika, Vācija. Nu, diezgan asas arī meitenes ir un sievietes. Tā kā es domāju, sports tomēr ir iet uz rezultātu un arī viņām ir vēlme uzvarēt. Līdz ar to arī tā spēle asāk veidot. Jā, mēs redzējām, bija arī diezgan teiksim, saskaras starp spēlētājiem. Arī Saudus līdzjutēji pieprasīja sodu, lai piešķirtiesnesi to nedarīja. Nu, futbols ir kontakts sporta veids. Jā, kļūda, tas pats Sokojas, kas kļūdījās. Remes, jā, diezgan labs dribls, bet šeit tā kā pieredze tomēr parādīja savu un apsturēja viņu, Denis. Jā, pieredze.
mums šī gadījumā jāizmanto ir tas ātrums, jā. Ja puisi spēlējas viršlīgā un visas kustības iepriekš ir zināmas viņam, tad attiecīgi fizisks tomēr fiziskās īpašības ir zudušas, lēnāks ir palicis, tad es domāju, ka te ir daudz nav jādomā uz vietas apspēlēšana, bet kustībā visas darbības tad jau būs vieglāk. Tātad 30, cik mēs varam izrēķināt, cik viņam ir gadi? 35, jā. 35 gadi. Nu, Artūrs jau ir vēl pieredzējušāks. Artūrs ir, man liekas, 35 vēl virslīgā spēlē. Tieši tā. Tā kā. Nu, Artūrs arī ir ļoti aktīvi, teiksim, fiziski pats darbojās skrien krosus un teiksim, ir labā fiziskā formā. Bet, nu, protams, tas nav saistīts, es domāju, tikai ja tavu fizisko kondīciju jautājums arī ir, protams, par saitēm, par muskuļiem un tā tālāk. Jā. Katram, domāju, ir savs organismus, jā, viens beidz 25, viens varbūt līdz 40, un kāds man no abas ir tas dots veselību. Pašlaik bija arī Pauda un Brauska tāds bīstams sitiens, ko vārdsargs atvairīja. Nu, izskatās, ka uz puslaika otro pusi jau JDF Saubers tā kā vairāk ir pievirzījies pretinieku vārtiem, jo, acīm redzot, viņi saprot, laiks iet un vēl joprojām ir 0-0. Jā, bet es šī gadījumā varētu piemetināt, ka ļoti disciplinēti spēlē aizsardzībā. Saldinieki. Jā, nav tādas plaisas vai zonas, kur iemest, treners kaut kādu savu artavu ir ielicis. Jā, nu, kļūda aizsardzībā iepriekšējā spēlē pret Preiļiem, tie, kur skatījās, redzēja uzreiz, bija gūti vārti. Tā kā tas ir, es domāju, šodienas futbolā īpaši bīstam. Jā, tieši tā. Ronalds Zakrševskis darbībā. Pagājušā spēle nebija, kad dēls ar tēvu kopā spēlējies. Dēls nomainīja tēvu. Tieši dēls bija tas, kurš nomainīja tēvu. Un es tagad nevaru pateikt, vai ir bijis kāda oficiāla spēle. Gan jau varbūt ir bijusi, kad viņi abi bijuši uz laukumu. Bet tieši bija tā, kad viens Zakrševskis nomainīja otru. Jā, nu, tas arī zīmīgs. Tieši tā. Ne, nu, šodien arī ir vēl viena lieta, ko mēs varam piemitināt JDF Saubars, nu, varbūt netik ļoti pieredzējušā komandā, jo, es domāju, Emils Balabuliņš viņam ir nav vēl 22 gadi, bet nu, tomēr viņam pieredze ir liela. Šodien viņš nespēlē. Viss spēles ir bijis, es īsti nezinu, kas par iemeslu, bet, nu, tomēr tāds spētājs arī varbūt trūks laukumā. Jā, katrā gadījumā arī 22 gadi, tomēr nav 18, jā, vai 16. Tomēr ir pielikts gan meistarībā, gan spēles izpratnē. Tā kā, es saprotu, Alberts ir, varētu būt viens no čempionāta tā kā jaunākajām komandām. Varētu būt, bet nu, šobrīd arī es skatījos arī skonto, es salīdzinošu jauns. Nu, ja mēs neņemam Vītu Rimku vai par Pļotkinu, ko tu saki par skonto? Būs kāda spēle, kurā būs Artūrs Zakrševskis un Vīts Rimkus laukumā? Katrs savā komandā. Jā, un tas arī būs interesants fakts. Un puišiem pašiem jau pāri pa 40, jā, un atkal tiekās nu, piemēram, pēc pāris gadiem beidzot karjeru nu, uz laukumu. Jā. Jā, tas būtu interesanti. Tas būtu interesanti. Pašlaik gan mums ir spēle JDF Saubars JFK Saldus 0-0. Atgādināšu prognožu spēle. Viss pirmā puslaika garumā varat izteikt savus prognozes, kādas jūs prognozējat būs šīs spēles rezultāts, un tas pirmais, kurš prognozēs pareizi, būs saņēmis Galaktiko dāvanu karti 50 eiro vērtībā. JDV Saubars dodās uz priekšu, tālu piespēle. Nu, skatāmies, jā, un Jānis Dīrīts aizsargs uzbrukums mailē. Jā, nu pieredzējušais Denis Sakojs, kas nosedzis bija, kā saka, bumba ar savu augumu un netika. Jānis Dīriķis netika klāt pie bumbas. Mums pirms spēles ar tevi kopā izskatījās tā optimistiskāk. Mums izskatījās optimistiskāk. Es teicu 3-0, tu teici 3-1. Bet nu, vēl jau ir jāspēlē. Vēl jau ir jāspēlē. Un es teikšu, pirmā līgā nu, tie rezultāti ir tādi neprognozējami. Lai gan jāsaka, šīs sezonas virslīga arī ir tādi diezgan neprognozējami. Nu, šīs virslīgas sezona, man liekas, ir to, ko mēs gaidījām, man liekas, ļoti daudz gadus, kad čempionāts spēles, tu faktiski nezini, kāds būs rezultāts. Tas ir priekš skatītājiem vislabāk. Cita lieta, varbūt tas līmenis ir nokrities, jā. Finansējums un viss krīzes finansiālās, kāds bija pēdējos gadus. Tagad lēnām, manuprāt, sāk atķeparoties ārā,
kluba budžeti palielinās, atkal tie kāžiem spēlētāji piesaistīja. Tā kā tas futbolam nāk pa labi, ja ir vienādas komandas. Nu, šajā spēlē nav nevienā, ir ārzem treneris, bet vietējie spēlētāji, ko tu saki par ārzem spēlētājiem pirmajā līgā? Nu, es domāju, ja pirmajā līgā tiek aicināts, tad ir jādomā par tā spēlētāja kvalitāti. Jā. Nu, es domāju, sev labi cienošu spēlētājs, un es domāju, kā leģionārs tu brauc uz pirmās līgas, nu, Latvijas čempionāts jau nav no tiem, kur braukt. Jā. Tā kā neko labu nevarētu, es domāju, gaidīt no leģionāriem pirmajā līgā. Aivars Empsis un treneris Arturs saka, vienā jāsit, vienā. Jā. Ko tu saki? Nu, ja būtu gols, tad es varētu pateikt, ka es pareizi izdarīju. Jā. Bet ja es neiesit golu, tad trenerim ir taisnība, neko nevar pateikt. Es viens tur arī bija diezgan tāds asleņķis, jā, bet no acēm redzot, es domāju, treneris domā, ka tas ļāva vārtsargam sagatavoties un piesekt to tuvo stabu. Jā, nu vārtsargam jau negaidījāk, jau sarežģītāk. Bet šī gadījumā viņš apturēja to bumu, nu, varēja tā kā arī viņš izpildīt. Bet, nu, ja nav iesits, tad ir nepareiz lēmums, tā varētu teikt. Nu, izdevība bija. Labs, jā, treners Artūrs arī, ar Zakiševskis ir atdzīvojies. Nedzirdam tikai vienu treneru. Kaut gan jāsaka, saldinieku treneris šobrīd ir pat palicis klusās. Treners Artūrs jūta, ka ir 0-0, acīm redzot, Zakiševskis saka. Jābūt aktīvākiem, bet centriems bija labs, es piekrītu. Vairāk to ar flangiem, to ar malām jācentrē. Vidus izskatās diezgan kompakts viņiem ir. Tā kā respektīvi izlausties cauri, tu saki, būtu diezgan grūti, bet ja ar centriemiem varētu saraustīt aizsardzību. Tā arī ir lielajā futbolā. Arī, tas, ja komanda ir spēlēja no aizsardzības, nu, viņi vairāk koncentrējās aizsardzībai zemāki. Balsta pusvargu spēlē, līdz ar to tas vidus ir piesātināts, un tad tā komanda pretinieki jāizplēš platumā un vairāk bumts ar flangiem, centrējiem. Mūsdienu futbolu jau, manuprāt, pāršādi vārti gūt no centrējiem. Jā. Jā, un jāsaka, acīm redzot, ja būtu tur jau varēs izturēt kreiso kāju, ne? Jā, manuprāt, ērtāk bija, vai šī gadījumā būtu varēja lausties iekšā soda laukumā un sāsināt. Arī tā varēja darīt. Jā, tur ir soda laukums, tur var nokrist, tur ir 11. Mēs jau 11, ap citu, šis bija šīs sezonā pirmais 11 metru soda sitiens, ko izpildīja EDFS Albais. Nu, jāsaka, gan neveiksmīgi, bet, nu, pirmajā kārtā, kad EDFS Alberts, te varēja būt visādi, jāsaka, jā. Nebija sadarbības ar vārtsargam ar komandas kapteini. Šeit ir tā atklāta, jā, parādīts, kur ir, ja nav pieredzes, jā. No principā ļoti drošas situācijas, jā, iznāk bīstams moments. Tā kā, nu, tāpēc ir tā jaunība, kad ir kļūdes, kad tiek mācīt, kad tik pieredze veidojās. Bet, nu, ne no kā faktiski bīstams moments. Jā, nu un pirmajā kārtā, kad spēlēja EDFS Alberts pret Jēkabpili, bija pat 2-11 metru soda sitiem pēc kārtas uz Alberta vārtiem, un abus atvairīja Helmuts Saulītis vārtsargs, tā kā skatīsimies, kā sezonā veiksies šajā, bet nu, ja redz, ja būtu Fricis Rodards guvis vārtus, tas piestu saldacim, redzot, tā kā vairāk pavilkties, nu tas tāds nav īsts latvisks teiciens, bet iziet varbūt no tiem aizsardzības vaļņiem ārā. Jā, bet es domāju, ka šī spēlē būs līdz pirmajam golam. Ja mēs Alberts to pirmo golu uzlauzīsim, to aizsardzību, es domāju, viņi salauzīs un tā spēle būs tad brīvāka un tad arī to rezultātu var uztaisīt. Nu jā, jo kamēr jo ilgāk 0-0, jo, kā saka, arī saldus jūt. Mums jau der šis rezultāts. Mēs esam izbraukumā, mums pirmie punkti. Nu arī šeit tāds kļūdēns, bet nu tā, teiksim, varbūt ar spēku tik pastumts mūsu jaunākais spēlētājs malā, bet nu tas ir futbols. Jā, svars darīja savu. Jā, bet mēs zinām, ka Emils Sarmūs ir, kā treneris Edijs mēdz teikt, spēlētājs ar divām sirdīm jokojoties. Viņam ir ļoti labi izturības rādītāji. Un Emils tieši, nu! Ai, ko vajadzēja darīt? Varbūt vajadzēja mēģināt. Nu, grūti pateikt.
Nu, idejiski jau viss tika pareizi. Viss bija pareizi. Nu, gadījās aizsargam pieskārties, bet... Nu, varēja vēl iet iekšā ar pirmo kustību vēl tuvāk vārtiem, bet tad, ja arī atkal noņem, tad treneri komentārs būtu vēl negatīvāk. Šī gadījumā viss tik pēc loģikas pareizi. Nu, jā, jāsaka, Emils arī atradās diezgan patāli no bumbas. Oj, skaisti! Oj, bet jāsaka, Mārtiņš Emis izdarīja nu, tādu ļoti elegantu Edīda Ņīlova stilā piespēli. Ja? Piespēle bija eleganta, nu, jā. Cita tālējās stab, uz stālo vārdu stabu, nu, diemžēl nedaudz garām, uz Dabrovska. Arī, jā, piespēle bija ļoti laba, tāda arī tikai vairāk vajag, nu, jāuzlauž aizsardzību, cita stūrī tālē arī pēc futbola noteikumiem un pareizajā stūrī, nu, pagaidām precīzi tā, nu, jāgaida, es domāju, spiediens vēl vienu palielinās uz pretinieku vārtiem, es domāju, līdz pirmiem vārtiem tas viss notiks. Jā, es teiktu, tiešām spiediens. Un arī JDPS Alberts parādīja, ka tomēr viņa ar meistarību prot uzlaust arī šo aizsardzību, jo tas tiešām bija piespēle. Tās piespēles edīja ļoti saulēcīgi jāizdara, lai nebūtu aizmuguras stāvoklis pareizi. Jā, tā ir. Un tas no malas izskatās vienkārši, bet tur ir sekuņas simtdaļas jāpieņem lēmumus un jājūtā spēle. Un arī tas, kas atverās, viņam ir laicīgi sev jāpiedāvā. Nu, tur tāda kopēja mīdarbība starp spēlētājiem. Respektīvi, partnerim arī jābūt gatavam, ka tā piespēle tur būs, jo ja viņš nomīstināsies, tad tur pat vārtsargs var iziet vai aizsargs. Un tad līdz ar ko izdevība zudus. Bet skatāmies tāds stūrsitiens, jā, stūrsitiens. Tāvs Mārtiņš Daugavietis šajā sezonā guva tieši pirmos vārtus no stūrsitiena ar galvu. Un es gandrīz pierunāju. Nu, augumā ražanākais, jā, nu, treneris jau vienmēr sūta viņus, nu, ja vēl māka galvu spēlē, nu, tad šitā epizode ļoti labi parādīja, nu, ka ļoti liela iespējamība bija, drusku nesanāca, bet, nu, aktīvi atvērās un gāja pretī bumai. Pastāst skatītājiem, varbūt kādam liekas, kas tur tik vienkārši to galvu, man šeit, ka galva ļoti grūti iesistīs, man nav tik vienkārši. Nu, jā, ne, tas ir tas pats, kas kādam ar kājām vairāk dos cits. Parasti jau ir tie mazākie spēlētāji, viņi tur cenšas pa zemīti vairāk spēlē un to galvu mazāk, jo viņi tur reti tiek pie tās spēlē, ilsa galvu, tā kā, nu, ir savu veidu elements, jā. Jātrāp pareizs leņķis, jā. Tā kā ļoti efektīvs pie stūriem, brīvsitieniem. Nu, ja komandā kāds ir, kas ļoti labi spēlē galvu, nu, tas ir liels trumps tajā komandā. Tā ir Artūrs Zakrševskis ir viens no tādi. Arī, jā, tieši tā. Nu, redzēsim, vai šodien Artūrs dosies laukumā. Mēs skatāmies, Ričards Buivits kaut kas noticis ar futbola zābakiem. Viņš ir pašlaik nogājis uz spēlētāja rezervis soliņa. Pašlaik tā kā JDFS Alberts palikuši mazākumā, bet nu cerēsim, ka nekas nenotiks tāds, lai saldinieki gūtu vārtus. Puslaika beigas, Edī, kāds komentārs? Nu, es ja būtu treneri šī gadījumā vairāk tāds liktu spēlētājiem papresingot, jo manuprāt, pretinieki sāk jau pagurt, jau fiziski. Tomēr mūsu puiši trenējās, ja nemaldos, 5 reizes nedēļā vai 4 reizes nedēļā. Nu, 5 reizes, jā. 5 reizes un izskatās mobilāk, ātrāk. Nu, tas ir jāizmanto, jo, manuprāt, viņi sāk pagūt. Jā, nu ir pēdējās 5 minūtes šajā puslaikā. Nu, skatīsimies. Ojojoj, tā, nu jā. Saldinieki te komentē, bet nu, tas ir tas futbols. Nu, šobrīd jāsaka, man likās, ka Dāvs Mārtiņš Daugavies nevien brīdi arī nemēģināja savainot spēlētāt. Tā spēle bija tiešām uz bumbu vērsta. Tieši tā, gāja korekti un no abas puses varēja traktēt šo epizodu gan uz vienu, gan uz otru pusi. Tā kā tiesnes pieņem lēmumu pa labu saldiešiem. Nu, vēl viena lieta, ko jāsaka, nu, protams, tiesneši skatās, lai nesavainojās, bet tās ir arī tādas kā rakstura un spēlētāji divcīņas, kurās jau neviens arī negrib piekāpties. Nu, jā, tas piedod komandai tādu garu, jā, jo, ja tu vinnē divcīņas, savu... Edī piepildījās tavs novēlējums un Pauls tiešām Dombrovskis.
ļoti labs sidiens un Pauls Dambrovskis tiešām arī presingu un saņēma šo bumbu. Jā, tas tiešām jādara bieži. Nu, kā saka, tagad ir īstais mirklis to darīt. Jā, nu, viņš pareizi gāja, jāsaisina tā spēle, jālien uz vārtiem, jāsaisina, nu, faktiski nebūs sitienu, nebūs goli, jā, nu. Katrā gadījumā visas darbības bija vairāk tādas prasītos, aktīvāk un drošāk iesaistītie. Jā, nu, Fricis Rodarts. Nu, tagad arī Aivars Semsis presingoja un tiešām, nu, bumba ir atkal nonākusi pie DFS Albačs. Šķiet, ka viņi arī tomēr grib aiziet paslēgt pārtraukumā ar gūtiem vārtiem, nevis 0-0. Nu, nesapratās Aivars ar Emīli, ja? Vai te milsu? Nē, neizcīnīja. Nesapratās apdīvi. Tad, ko tu runāji par to saprašanos, jā? Jā, tieši tā. Šīnī gadījumā, es saprotu, viņš pussezonu trenējās kopā, no visi arī tik ātri neveidojās. Tās kopā saprašana, jā. Tā kā, nu, es domāju, Emis šī epizodē varēja pats vairāk. Nu, bija ļoti laba situācija, lai uzsis pa vārtiem. Tā kā vairāk jāizmanto. Vācergs arī neizskatās tāds, kurš varētu kaut gan 11 metru sots sitienu un 3-2. Neizskatās, bet varēja. Vizuāli neizskatās, bet, nu, jāpārbaud vairāk viņš ir. Jā, nu, Mārtiņš Remesis tikko sita, nu, arī, diemžēl, vārtiem. Garām, vai jā, nācim redzot ar Emīlu gaidī un domāju, ka Aivars pats spēlēs. Jo tomēr, kā tu pareizi teici, ir viena lieta soda laukumā jāiet, jo tur mēs jau redzējām, viens 11 metru sitiens jau tika piešķirts, jā, Rudolfs Gedra. Skatāmies, Aivars. Nu, šeit varbūt varēja iedot Aivaram, ne, pie spēle. Nu, šeit es domāju, ka izcila nospēle rādīja, ka dos un pats virzījās uz vārtiem un izpildīja sitienu. Nu, kaut kā pēdējais sitiens mums nav šodien. Nu, kaut kas ir viens, divi, trīs pēc kārtas ir, nu, tu jātrāp vienam vārtos un tad jau, es domāju, aizies. Pašlaik kaut kā šodien ir vai nu nevalabēlīgi zvaigznes sastājušās, bet noraujās. Viss sitieni ir, nav īsti pareizi trāpījušies uz kājas. Nu. Emils? Jā, nu jaunākais spēlētājs laukuma arī droši uzsita, bet nu, jā, nociem, tā kā Edijs saka, bet nu, ja nesitīs, negūs vārtus. Tā, bez futbols bez tā nebūs, jā. Vārti nebūs, ja nav sitienu. Varbūt otrajā puslaikā un sanāks ar savu audzēkni uzspēlē. Ne? O, tas būs. Sapratīsimies varbūt. Tā kā atgādina tātad skatītājiem, tiešām Edijs Daņilovs ir Emīls Armuļa treneris. Jā, nu tagad tā kā Emīls ir jau, kā saka, gadu ziņā jau pievienojās U18 vienībai, tāpēc ja viņš ir trenējās šobrīd pie Artūra Zakaševska, bet nu, tepat jau visi mēs vienā klubā vien esam. Nu, viens no pēdējiem uzbrukumiem pirmajā puslaikā, es domāju, nu, puiši arī to saprot, tāpēc diezgan strauji dodās priekš, skatāmies. Jā, palikuši, saprotu, kaut pāris minūtes. Varbūt, jā, tiešām, Medī, ko tu teici, vairāk flangi jāizmanto, ne? Jā, bet nu, arī pēdējās epizodes parādīja, ka arī tie robi sāka uz tā fiziskā noguruma, jā, parādīties, nu, gan Gedrs sāsnē, gan Pauls, nu, tas pēdējais sitiens trūks, nu, to mēs, es ceru, ka viens, divi sitieni sanāks, jātrap vārtos, nu, pagaidām nav trāpīts vārtu rāmē, jā. Svarīgākais. Var arī sitiens nesanākt, un, bet ja viņš ir vārtsargam nērts, nu bieži vien ir gols, jā. Jā, nu es tikko piedalījos arī tādā saimas futbolistu komandā spēlējām pret Francijas vēstniecības un vietējo francūžu savākto komandu un Mihails Zemļīnskis no sava laukuma puses iesit, jā. Tā kā gadās tiešām, bet tu trāpīji rāmī, vārtsargs bija, kā saka, pazaudēja. Nē, laukums bija tieši tāds pats kā šeit. Tieši tā, lielais laukums, lielie vārti. Nē, no savas laukuma puses, no laukuma puses. Oi. Mums kaut kā piepildās tās sarunas, tiklīdz mēs pa kaut ko runājam, tā tiek izpildīts nestandards sitienu vai nestardēm. Es runāju par to, ka piebilstot tev, ko tu teici, jātrāp rāmī. Jā, tieši tā. Nu, arī saldinieki jūt tā kā, ka vajag presingot. Nu, viņi arī zina, protams, ka jau iet uz beigām puslaiks. Jā, mums kontroli krietni uzlabojas. Mums kontroli, es domāju, IDFS Albertam krietni vairāk, bet nu... Otrajā puslaikā, jā, mēs nepieļausim tādu muļķīgu kļūdu, ka saldis izmantos to. Un es domāju, otrajā puslaikā vajadzētu pretinieku salauzt. Katrā gadījumā visus to pagaidām izskatās, kad jau paliek nospiedošs pārsvars. Nu, ļoti labi, Gedri. Rudovs iet, jā.
Jā, nu Aivars varbūt varēja paiet palīgā, nu jā, bet viņš negaidīja to, jo Rudolfam tiešām asprātīgi izdevās starp kājām izspēlēt. Jā, nu malacis vajag sāsināt, pagaidām, man liekas, redzamākais ir Rudolfs, kas cenšas sāsināt to spēli un uzņemties to līderlomu. Jā, nu tagad Artūrs Zakaševskis veltīja savam dēlam Ronaldam tāds dusmīgus vārdus. Ka nebija pareizi izvēlēta pozīcija. Kaut gan šiet, nu nevis šiet, bet Saldinieks pārkāp noteikumus. Tālu piespēl Ričardam, ļoti precīzi, skatāmies. Jā, ļoti labi atspēli, prasās vidū. Vidū. Ātrāk. Mārtiņš Remes, nu, kas būs? Ļoti. Jā, bija labi, bet šiet atkal Ričards negaidīja šo piespēlu, negaidīja. Jā, viss bija koncentrējušies, manuprāt, uz viņu. Sitienu, jā. Nu, pašam epizodu noslēgt, bet nu, tur ir tā kārtīva reiz tā pieredze, nu, kad tev jāgaida līdz galam, jā. Jāiet līdz, jāprasa. Nu, bieži vien tā bumba atlētas neiedomāja, ko mums veidos, un tu var būt tūmā un gūt vārdu. Jā, nu šķiet tiešām tā kā bija jau vairāk tāls sitienu izdarīt, arī Ričards Bojevits domāja, ka Mārtiņš pats sitīs. Tā, nu skatāmies. Tā. Jā, palicis pavisam maz, vai teiksim nemaz, tātad pirmais puslaiks noslēdzies. JDFS Alberts, JFK Saldus 0-0. Kāds būs rezultāts? Es domāju, ka noteikti jāpieliek temps, un tad arī šo spēli mēs varam uzvarēt. Ir tikai vairāk jāpacenšās uz to momentu. Tad tu saki, jābūt ātrākiem un tempam lielākam, jā, no JDFS Alberts spēlētāja puses. Nu, mēs redzējām, ko pirmā puslaika beigu daļā tiešām, tad, kad sāka presingot un aktīvāk spēlēt, tad arī nu, momenti bija, bet netika gūti vārti. Spēlētāja maiņa nav, tie paši spēlētāji, kas pirmajā puslaikā spēlēja, tie arī šobrīd ir laukumā. Tā kā, nu, skatamies un... Nu, tāpat kā pirmajā puslaikā Saldinieki iznākuši diezgan labi noskaņojušies. Jā, Saldis izskatās aktīvi. Pretuzbrukums. Bet tā izsarga nospēlē precīzi. Bet nu Fricis Radards pārtvēra tagad pausa. Paulam bija vairākas izdevības pirmajā puslaikā. Un jāsaka, viens ļoti labs raidījums bija tieši gar vārtu stabu. Rudolfs Geidera. Nu tāds ir futbols, ne arī saprast. Man liekas, kad Ričards Bojevits vienkārši skatījās, kur ir bumba un Saldinieks nobremzēja. Jā, aizcērās aiz pretinieku palielam Ričards. Neliels aprikums laukumā. Bet Saldus līdžutē diezgan aktīvi reaģēja un pieprasīja sodu, kas arī tika piešķirts. Nu, jā, Ričards Bojevits uzbrukums mailē, vai būs kādas izmaiņas vai ne, vai svākuši tāpat esam mierīgi? Spēlē. Piespēles tālo stabu, aizsargi no spēlē precīzi. Rits sāna iemetiens. Jā, nu, tu, Emīl, pagājušajā sezonā spēlē Metelu, jā, Metelu. Bija tāda lieta, tu esi arī bijis JDFS. Sākotnēji arī bijis jaunatnes komandās, izcīnījā trešo vietu, tu arī biji tenī komandā, jā? Biju tajā komandā, jā. Šobrīd tad komandas biedriem ir Mārtiņš Remes vēl laukumā, jā? Un skatāmies... Mārtiņš Remes laukumā, ļoti bīstā. Bet vai nevajadzēja Ričardam tomēr mēģināt ar kāju sist, ko? Piekrīt, noteikti vajadzēja kāju šī momentā. Izties, viņš jau bija pilni viens un arī labi piespēle bija. Mārtiņš bija arī tenī komandā un šodien nav vēl viens Mārtiņš. Man liekas, Vecvagars arī spēlē kopā. Vecvagars arī nav, jā. Tāpat arī apkārt komandā darbojās Rudolfs Ratfelders. Un jā, un uz man bijušo klubu meti ir aizgājis Jānis, ne Jānis, bet Dāvis Indrāns. Un arī nāk atbalsts, skatās spēles. Tā kā jā. Jūs draudzīgi esat vēl joprojām, jā, tā kā kopu no... Zēnu gadiem kopā bijāt, jā? Jā, tā teikt, no bērnības, jā. Dāvis Daugavēts arī. Dāvis Daugavēts, tāpēc ir pareizi mēs. Un arī Ričards Bojevits arī varētu būt, jā. Jā, tāpat tās Dāvis Ošs arī futbola skolas meta vārdsargs.
arī spēlē pagājušajā sezonā tā kā pārsvarā dublieros. Dublieru čempionātā aizvadīja lielāko daļu spēles, jā. Kā tu salīdzini ar pirmo līgu ar dublieriem? Vai līmeņa ziņā, kvalitāte ziņā? Šeit ir lielāka atšķirība starp komandām, kas ir lejas galā, un komandām, kas ir augšu galā. Komandas, kuras ir spēlē augšu galā, pieņemsim pirmās septiņas vietas, es teiktu, ka spēlē nedaudz aktīvāk futbolu kā dublieru čempionātā. Dublieru čempionātā tomēr spēlē daudz jauno spēlētāju, kuriem vēl trūkstās pieredzes, lai trūkst pieredzes, trūkst spēks nedaudz, kas to futbolu padarītu vēl aizraujošāku. Nu jā, bet mēs šeit redzam JFK Saldus, pārliecinoši četri zaudējumi, bet šobrīd 0-0, tā kā nevar teikt tā, ka tās Leisgales komandas ir tādas, kā saka, ar cepuriem nomētās. Protams, Saldus ir atbraukuši vairākus kilometrus, 100 kilometru, un noteikti nav atbraukuši ar domu zaudēt. Un jā, to mēs arī šobrīd laukumā ļoti labi varam redzēt. Nu, šie tagad būs stūrsitiens, nu to arī parasti vienmēr dodies, es redzu Dārvis Daugavietis dodās soda laukumā, to arī esi gara augumi, jūs abi divi vienmēr dodaties, tagad Ronalds ir arī, nu tas ir, un tas ir diezgan bīstami, ne, ja tāda gara auguma spēlētāji soda laukumā. Ir tā, jā, tas lielākais trumps, ir tas ir. Jā, nu redzi, tu teici man pirms otrā puslaika, ka Mārtiņš Remeses tevi solījis, ka būs vārti, ka viņš gūs vārtus, un to viņš arī tikko izdarīja. Jāsaka, nu varu, Mārtiņš Remeses noteikti nav tas garākais spēlētājs, bet viņš bija ļoti izveicīgs, bet iesākās viss ar to, ka Ronalds Zakrševskis, kā futbola terminoloģijā saka, pagarināja šo stūra sitienu, un tad izveidojās bīstamais moments, ko Mārtiņš veiksmīgi realizēja. Jā, tā. Tā kā mēs varam teikt, ka šie auguma centimetri palīdzēja, nu, varbūt nelielajiem Mārtiņiem, bet Mārtiņš ir ļoti veiklis, ļoti tehnisks spēlētājs, un katrā gadījumā arī šeit, jebkuri vārti, kā teiktu, klasiķis Anatolijs Kreipāns spēle aizmirsīsies, rezultāts paliks, un pēc tam jau neatcerās neviens vai guva vārtus no 1 metru vai no 11 metru atzīja. Nu, no 11 tas statistikā parādās, protams, ja? Bet vai no 21 metri. Vārti ir vārti gūti. Vārti ir vārti, jā. Tas tā ir, jā. Pilnībā piekrīt Anatolijas teiktiem. Un šeit bijājosit. Nu, šitā... Un tik momenti. Bet jāsaka, likās, ka tai bumbai nav kur citur palīt, bet Ričards Bojvis pierādīja, ka ir. Ir tā bumba, tomēr varēja aizspurkt arī vārtiem garām. Nu, tiešām žēl, jāsaka, žēl, jo man liekas, Ričardam tieši pieš pārliecības gūšanas vajadzētu gūt vārtus, jā. Tā piekrīt, jā, tas ir tas, kas tiešām noteikti atnes to pārliecību, un nākošās spēles būtu vēl interesantāks, un arī kvalitātes ziņā noteikti Ričs pielikt, jā, bet vajag pārliecību, vajag atgriezt, jā, un labākais veids, kā viņi dabūt, ir noteikti gūstot vārtus. Nu, 1-0, tātad vārti ir gūti. Nu, tagad kas mainīsies? Saldus vairāk virzīsies uz priekšu, jo viņiem jau neder šis 0-1. Vai arī viņi baidīsies, un mūsējie varbūt, es domāju, iedēbēs Albaistā, varbūt tās, kā saka, paliks nomienāsies. Kāda tev prognoze? Jā, grūti teikt, grūti spriest. Jāskatās, ir, kā adaptēsies šajā situācijā saldinieki. Jā, noteikti nav patīkami ielaist, bet... Tas tieši var mainīt pretēji. Komanda var saniknoties, un mūsējie var aizlidot pa lielam, tā aizlidot. Jūsties tā kā priekšā ar 1-0, bet tas ir ļoti slideni un bīstami tajā pašlaik. Es tikko tieši gribēju teikt 1-0, man šeit ir ļoti slideni un bīstami. Nu, teiksim, neveiksmīga kļūda, ko nenovēlam, bet tomēr tas ir sports ir sports, futbols, ir iespējama, un lūk, vai es nav 1-0. Jā, šobrīd jāskatās, jā, spēle tikai atvērusies, 1-0, otrais puslaiks nu pat sācies. Tā, un lai būtu tādi jau drošāki, tad ir jāgūst vismaz vēl vienu vārtu. Ko tu saki, tagad parasti spēlēji arī pamatsastāvā un aizsardzībā šobrīd ir Ronalds Zakrševskis un Jānis Dīriķis, abi divi netik bieži nāk pamatsastāvā, kā tev likās pirmajā puslaikā, kā viņiem veicās? Gribētos ar bumbu vairāk mēs pieturam pie zemes, ir īpaši aizsargu līnija. Haraldam ir tā, kad viņš spēlē ļoti daudz ar tālajām piespēlēm.
Un mums priekšā mazajiem uzbrucējiem ir, protams, gaisa divciņās grūtāk krietni. Tāpēc tā kā gribētos, lai mums vairāk spēlējam pa zemi. Noteikti, jā. Tas būtu viens. Un pārējais, nu jā, jāliek klāt, ir vairāk spēks. Jāpātrina spēle, lai kļūst dinamiskāks, un es domāju, ka tas arī viens no mūsu trumpjiem, jo mēs ņemam vērā to, ka mēs esam krietni gados jaunāk par pretiniekiem. Tas būtu arī tas otrs, kas spēlē to lielāko faktoru. Šobrīd jāsaka, arī saldumu nu nav tik liels tāds uzbrukums spiediens, lai mēs varētu tā nopietni pārbaudīt abus minētos arī aizsardzības spēlētājs, kā viņi spēlē aizsardzībā, bet par tehniskām ziņām piekrīt. Nu, skatāmies, šobrīd tāda varbūt ir sāsinājusies spēle, Saldus saprot, ka tā vairs nevar palikt. Redzēsim, tāda rakstura cīņa arī varbūt parādās. Jo šeit, salīdzinot dubliriem, tāds vairāk tā kā tāds vīru futbols, nav tā? Dublēģiem nav tā? Ne, šeit, pirmā līgā. Šeit ir, protams, jā, jo tīri gadu ziņā čempionātā ir ar pieredzi bagātāks spēlētāji. Kad, nu, lai gan ņemot vērā, ka dublēģiem nav tā daudz piedalās arī virslīgas spēlētāji, tas tāpatās notiek diezgan reti, jo dienu pirms spēles parasti ir virslīgas komandām spēle, tieši tāpēc tur tiek izmantots viss sastāvs un uz to dublēru spēli palielam ir citi spēlētāji. Tie, kas maisās, ne maisās, bet cenšās radīt konkurenci un iekļūt virslīgā. Savā ziņā tā ir veselīga konkurence, es noteikti uzskatu, bet pirmajā līgā, man liekas, tomēr, ka ir nedaudz augstāks tas līmenis, jā, jo tīri tas pieredzes dēļ. Jā, nu šeit ļoti asprātīgi Pauls Dombrovskis arī palaid tālāk piespēli Mārtiņam. Remesam, šeit Mārtiņš negaidīja. Nu, tā ir viena lieta, ko mēs arī redīju daudz runājām par sapratni laukumā. Sapratni laukumā, kas droši vien ir ļoti svarīgi un būtiski. Komunikācija laukumā ļoti daudz spēlē. Kāpēc futbolisti tādi klusi mums ir laukumā? Ja paskatāmies EDF Saubais, gandrīz neviens nerunā. Man grūti teikt, un es pieļauju, ka arī šeit spēlēt tā jaunība to lomu. Negribētos tikai kautrējamies, bet mēs vienkārši aizmirstam viens otram palīdzēt, pateikt priekšā, pabakstīt viens otru reizēm, kad vajag to izdarīt. Kad nevajag runāt, mēs runājam, kad vajag runāt, mēs nerunājam. Tas ir ļoti svarīgi, jo, nu, kā mēs teiktu, futbolistam jau pakausi acu nav. Jā. Tā gan ir, jā. Stūra sitiens, skatāmies, vienu vārti jau tika gūti pēc stūra sitiena. Tagad, nu, no EDFS Alberts viedoklis, skatām, ka būs vēl viena. Ronalds jau atkal dodās uz tuvo vārtu stabu. Nē, šoreiz ieņem citura pozīciju. Skatīsimies, cits varbūt iespēju. Jā, standarts. Vičets Bujvicis. Izpildz stūra sitiena. Dāvis jau bija Daugavietis, jau bija, kā saka, nu, atvēzējies, ja tā vispār drīkst teikt ar galsis, bet, nu, vārdsargs izmantojot priekšrocības, kad viņš drīkst spēlēt ar rokām un pārtvēr šo piespēlu. Šajā uzbrukumā bija grūti, jo Dāvim bija grūti tikt pie bumbas, ja bumba bija pārāk tuvu vārdsargam, tā kā gāja virsū, un tieši tāpēc, jā, Dāvis zaudēja šajā divcīņā. Bet, nu, jā, pa lielam ņemot vērā, skatoties statistiku, mēs esam guvuši 5 vārtus čempionātā pirmajās 4 spēlēs, un 3 no tiem ir gūti no stūra sitieniem, no standarta situācijām, respektīvi. Jā, pats pirmais tik gūts arī, ko Dāvis Daugavietis guva mačā pret Jēkabpili arī no stūra sitieniem. Standarta situācijas arī ar galvu, un, nu, ar galvu bija nospēlēt tā saucamo čirku, un pēc tam ar kaiti. Kas ir čirka izstāst? Čirks ir tas, par ko mēs jau pirms tam mēs pieskārāmies tam, kad tā kā lai paskaidrot. Nu, tad, teiksim, kā saka, pagarina to piespēli, jā. Lai viņa iet tālāk, tas bumba, nu, kā lido soda laukumā tieši pie vārtiem. Jā, tas veidojas rikošets, kas apgrūtina pretinieka aizsargu. Un tas ir arī līdz ar to bīstamā krietni. Tātad standarta situācijas. Jūs daudz treniņos arī izmēģināt šīs standarta situācijas, kā kuram, kurā vietā jābūt un kurā kā jāuzvedās, lai gūtu vārtus? Protams, treniņā pie tā tiek piestrādāts, bet vairāk tiek veidotas tā kā ieskriešanas pa malām, aizskriešanas un tad sako cēliens, kur jau sagaida uzbrucēju un cenšas gūt vārtus. Konkrēti standarta situācijas
netiek tik daudz izmēģināts, jo palielam tā mēs improvizējam. Bet ir, pēc treniņiem tiek sīst pa vārtiem, protams, tā lieta tiek atslīpēta, bet ne tā konkrēta. Tas nav tā līdz galam. Jā, nu tagad ir tāds šajā nedēļā spēļu maratons, var teikt, trīs spēles vienā nedēļā, jo svētkos arī pirmā līga 4. Maijā spēlēs un tātad JDFS Alberts pret Olaini nākamā izbraukumā, divas izbraukuma spēles un pēc tam 8. Maijā pret Rēzekni ļoti, man liekas, nopietnas spēles. Rēzekni ļoti labi ir uzsākuši čempionātu. Vai tas arī šodien atstāja iespaidu spēlētājā domā par to, ja koncentrējās šīsdienas spēlē? Noteikti koncentrējās tikai šīsdienas spēlē. Protams, pirms spēles ir zināms grafiks, bet šobrīd jānospēlē šī spēle un pēc tam mēs domāsim par nākošo spēli. Fiziskā sagatavotība ir tik laba, ka varēs trīs spēles veiksmīgi aizvadīt? Domāju, ka jā. Ja arī mēs fiziski neizturēsim, mums ir pietiekoši garš soliņš un pietiekoši daudz maiņas, lai mēs izturētu šos lodus. Tā kā es domāju. Un šeit jāsit iekšā Mārtiņam. Tuvu. Atkal ļoti tuvu. Mēs pat šeit dzirdam, ka Artūra, treners Artūrs kliedz, Mārtiņ, jāiesit taču. Jā, nu, izskatījās, ka viņš nekam negaidīja, ka tik vienkārši tas viss būs, bet nu, nevajag jau vienmēr arī būt, lai būtu ļoti sarežģīti, ne? Ir tā, jābūt gatavam vienkārši, jāgaida ir moments, uzbrucējam, tas ir uzbrucēja darbs, viņam ir jāgaida, viņam jābūt pacietīgam. Kā saka, kādreiz kā tāds vilks uz laupījumu, viņam jābūt gatavam, ja kurā brīdī saķer to laupījumu, šis bija tas brīdis, un tas ir uzbrucēja darbs īstenībā, jo nu, izskatījās, ka viņš gaidīja, ka Pauls Dambrovskis paciesitīs. Pauls paciestīs, bet nu Vārtsargs tomēr aizķēra bumbu un bet nu skaja. Nu žēl, man jāsaka žēl, jo Mārtiņš ir ļoti ojajajaj aktīvs un tehniski labs uzbrucējs un šie viņam šodien ir tātad otrais vārds šajā sezonā. Nu skatīsimies, vai Saldus tagad kas būs? Saldus atbild ar bīstam sitiem pa vārtiem, bet mākinīt garām vārtiem. Nu, izskatās arī, ka Helmuts Saulīts tomēr bija piesedzis tuvo stabu, bet nu, jebkurā gadījumā labāk, lai bumba lido garām vārtiem nekā pārbauda, kā saka mūsu vārdsarga modrība. Pauls Dambrovskis. Noteikti spēle šobrīd maksimāli atvērus, esmu kļuvusi dinamiskāk. Bumba vienā galā, nu jau ir otrā galā, komandas ir aktivizējušās. Kam ir izdevīgāk šāds atklātais futbols? JDFS Albertam vai JFK Saldum? Domāju, ka mums, jo mēs esam tehniskāki. To var redzēt uz laukuma. Zēniem no pretinieka komandas pietrūkst nedaudz meistarības, un es pieļauju, ka tā ātrā spēle mums ir plusiņš. Aivars Emsis soda laukumā. Jā, nu, tur tiešām kaut kā jāsaka, varēja prātīgāk. Abi divi, gan Pauls, gan Aivars šo epizodu izspēlēt. Rudolfs Gedra. Šeit redzam, ka Alberts kontrolē bumbu un šeit parādās tā tehnika. Mārtiņš atradās nelielā aizmugurē, jā, 30 taisnība. Nu, šeit ir vēl viena lieta, nu, Fritis Rodaits izdarīja šo piespēlu, Fritis ir aizsargs, nu, varbūt tiešām, bet tur bija sekundes desmitais. Nu, tas arī varbūt, ka jaunam spēlētājam Fritis vēl ir. Jauns spēlētājs vēl nav 18 gadi, tomēr ir ļoti ātri jāpieņem lēmums, un tas mēs redzējām, sekundes desmitdaļas. Noteikti jāatzīmē, ka Saldus aizsardzības līnija bija tiešām kārtībā, tā bija līnija, un nebija roba, un tieši tāpēc arī Mārtiņš iekrīt. Jā, nu viņa piektais numurs Denis Sokojskis, 35 gadi, spēlējis gan Daugavpils, gan Ventspils vienībās, ļoti pieredzējis, lai gan nu, pirmajā puslaikā tieši viņš bija tas, kurš kā saka, nopelnīja 11 metrus soda sitienu uz saviem vārtiem un saņēma arī dzelteno kartīti. Šo citu spēli ļoti korekti. Man šeit tā bija vienīgā dzeltenā kartīta pirmajā puslaikā. Jā, es pat neredzēju to momentiņu pašā sākumā, bet man šeit, ka tā ir vienīgā. Līdz šim vairāk nav bijušas dzeltenās kartiņas šajā mačā. Jā, šeit Mārtiņš uzbrūkt labu piespēlu Rīčam. Rīč nedaudz... Atkal ir aizmugurē. Teikt, pavostīja bumbu, jā, bet nu jā, Ričards atkal ir atvidies aizmugurē. Bet jā, īsā laikā vai divas aizmugures,
Gan labi, gan slikti. Tas parāda to, ka Saldus aizsardzība, kā saka, pietiekoši meistarīgi pilda savus pienākumus, un otrs, ka JDFS Alberts piespēles nav saulēcīgas. Tas ir pirmajā puslaikā bija ļoti skaista viena piespēle, ko Mārtiņš izdarīja Paulam Dombrovskam vārdu gan netigūt, bet tur bija viss ļoti precīzi. Izgājiens viens pret vienu, nu, ko tādu mēs gājām. Bet mēs skatāmies, vairāk ir parādījušās tādas tālās piespēles. Tas sāsināja noteikti arī spēli, ne? Jā, Emil. Jā ļoti piekrīt jums. Vēl ko mēs varam novērot spēlē šobrīd, ka Alberts kontrolē spēli vairāk vai mazāk, bet bumba pieturās pie viņa kājām vairāk. Un jā, piespēles arī izskatās, ka ir krietni vairāk Albertam kā Saldum, un jā, Salds šobrīd aizstāvās, kā teikt. Nu, pašlaik 1-0 Alberts vadībā, tā kā Saldus. Nu, varbūt arī tā vizuāli, iespējams, ka es kļūdos. Man izskatās, ka nedaudz arī ir paguruši Saldus spēlētāji, bet nu, varbūt, ka es arī kļūdos. Rudolfs Gedra mēģināja tādu viltīgu, kā saka, uzsitienu tieši uz precizitāti vairāk nekā stiprumu. Jā, šeit 16-niekā Mikus bija ar bumbu, un jādarbojās ātrāk nedaudz. Ātrāk, jāziņo, ko darīs. Respektīvi, mums jāziņo, bet ir viena doma tikai jāsat pa vārtiem. Vairāk lēni nedaudz tas notiek, un jā, tāpēc arī netiek izmantot šie momenti. Kā tu domāji, Dīs Daņīlos būs šodien laukumā? Es skatos, viņš iesildās, un kā tas varētu izmainīt spēli, kad Dīs parādītos laukumā? Edijs noteikti aktīvi spēlē iesaistīsies, un viņš būs papildus spēku iedos, jo viņš svaigs spēlētājs uznāks laukumā, un viņš varbūt pagrūdīs mūsu priekšu, tā kā, un es domāju, ka noteikti jā, Edijs palīdzēs. Nu, Edijs katrā gadījumā ir ļoti gudrs spēlētājs, un es protu. Ļoti labas piespēles iedot partneriem, un es domāju, viņš noteikti sāsinātu un pagriezt to spēles gaitu tā profesionālāk jau mūsu JDFS Alberts pusē. Bet nu, pagaidām spēlēm nu, mēs redzam, ka pirmā maiņa būs cita, nevis Edijs, bet Ernests Pulks izskatās, nāks laukumā. Tātad pirmā maiņa, skatīsimies. Pēdējo, ka Pulks mainīs Richardu Buividu. Bet es tā pieļauju, tikai grūti prognozēt šobrīd. Jo, jā, Rič izskatās nedaudz saguris, tā kā spēku. Nu, treners acīm redzot arī to redz. Nu, skatīsimies. Jā, treners diezgan dusmīgi uzkliedz, ka vajag aktīvāk spēlēt. Jā, interesanti. Tas sezonas sākums mums iesākās ar pirmo spēli neizšķirti un pēc tam ar diviem zaudējumiem. Lai gan Artūrs treners kā pēc dabas bija parasti mierīgs treniņos, pēc pirmajām trim nospēlētajām spēlēm komandā viņš uzdeva jautājumu, ko treneri parasti dara, kad komandai neiet. Jā, bet viņš izvēlējās spēlē kā labāko variantu. Viņš pats uznāca nākošajā spēlē uz laukumu, un tas komandu sapurnāja un tiek gūt uzvaru. Jā, tu spēlē arī tenī spēlē. Oj, bīstami, ļoti bīstami. Visam bīstamā. Vēl nekas nav beidzies, jāsaka. Jā, nu, tikko mēs varam dzirdēt, mēs jau ar Emilu runājām, ko nozīmē 1-0, cik tas ir slideni. Trīs sitieni, JDFS, Alberts vārtu virzienā, nu jāsaka. Jā, Ričards Buivits tiek nomainīts, Ernests Pulks viņu vietā nāk. Nu, jā, tas bija bīstams, ļoti bīstams moments. Nu, jā, Ronalds Zakaševskis bloķēja šo sitienu, un tagad būs ievadīšana bumbas aiz sānu līnijas. Jā, nu tu pats spēlē arī laukumā toreiz ar Artūru. Kā bija, kad Zakraševskis bija laukumā? Pirmā reize kopā ar treneru spēlē. Interesanti, kaut kas jauns priekš manis tas bija. Jā, Artūrs noteikti sapurināja komandu kā treners uz laukumā. Un laikam viņš nospēlēja tikai pirmās 20 minūtes, bet tas noteikti bija... Tas bija vērtīgi. Gan pirmās 20 minūtes bija 2-0, un tā arī īstenībā spēle beidzās ar tādu rezultātu. Jā. Tad, nu, noteikti es domāju, ka treners nospēlēja pareizi. Un arī, jā, var sakot, jā, komanda tika sapurināta un tika gūta arī pirmā uzvara šajā čempionātā šogad.
Jā, un tu parasti spēlēji laukuma centrā, bet tad bija malējais aizsargs un treneris Artūrs ieņēma centra pozīcijā. Kur tu metā spēlēji, kādā pozīcijā? Kā centra aizsargs spēlēji. Lielāko daļu palējām, kā centra aizsargs bija arī spēles, kad nospēlēja tā kā balsta pussargs priekšā aizsargiem. Ir arī reizes, kad esmu spēlējis kā malējais aizsargs, bet jā, pārsvarā man pozīcija ir centra aizsargs. Un jā, tāpēc ir spēlēts arī uzbrukumā. Uzbrukumā ir tīpaši esmu spēlējis pēdējās minūtēs, kad komandai vajadzētu izvilkt spēli, izvilkt uzvaru vai pat neizšķirt. Un jā, radīt spiedienu kaut kādā veidā, lai radītu iespējas tālāk un jā, un izvilkt spēli. Tā kā, jā. Nu, Dāvis Daugavietis pirmajā spēlē izvilku spēli, taviem vārdiem runājot, viņš izlīdzināja jau kompensācijas laikā 2-2 IDFS Albaris labā. Bet neizšķirt panāca. Jā, bija tāda lieta. Jā, mēs ar Dāvi ap divi gājām uz priekšu, tā kā palīdzēt mums izcīnīt, izraut to spēli pa lielam. Un mums izdevās, jā. Palielam pie pirmā gola es nobuķēju tā kā vārdsargs netika līdz bumbai un Dāvis aizmugurē realizēja uzbrukumu. Un otrais gols bija līdzīgs. Palielam bija saucamais čirks. Un jā. Un arī pēc tā pagarinājuma tika gūti otrē vārta un spēle tika izlīdzināta. Un uzreiz palielam arī tiesnesis nosūlīja spēles beigas. Šeit Mārtiņam jābūt veiklākam nedaudz. Bet, jā, Alberts atkal ir ticis pie bumbas kontroles, šobrīd jau saldum jāaizstāvās. Spēle nedaudz sakārtojusies un nomērinājusies. Jūs abi sadarbība ar Dāvu bija veiksmīga guvāt vārtus. Jā, nu te bija kļūda no saldas puses, skatāmies, kas notiks. Mārtiņš Remes. Jā, bet tieši precīzi vārtsargs, respektīvi vārtsargs bija tieši tajā vietā, bet nu sitiens bija. Jā, jāatdzīst, bet... Jā, pievērš uzmanību tam, ka Mārtiņš šobrīd cita kreiso kāju. Zinot, ka Mārtiņš ir labkājis, tad jā, labi Mārtiņš uzsita nedaudz veiksmīgāk un būtu arī jau 2-0 varētu būt. Nu šobrīd gan jākam jāmācās sister ar abām kājām. Jā. Nu, Aimastam varēja būt veiksmīgāk piespēl, bet nu jāsaka, varbūt arī, kad bumba jau bija diezgan tālu pie gala līnijas. Jā, šeit Alberts vēl uzbrūk, bīstam uzbrūk. Vēl viens cēliens. Šeit Mārtiņam jāsit goliņš. Ai. Brīnišķīgi iespēja Ernesta Pulka centrējams. No Mārtiņš, jā, man liekas, viņš jau bija gatavs ar iesīt, bet kaut kā nezin. Jā, kaut kas norāvās nedaudz. Nu, šādi momenti noteikti jārealizē. Domājot teikt komentētāji par 100% momentiem, jā. Atceramies, tāds bija arī Ričardam Buividam šajā otrajā puslaikā, nu tagad arī Mārtiņam. Ūr, Aivars! Ir! Nē. Aizsargs pārspēja, bumba visi no aizmuguras. Noteikam robežās un jā, būs stūrsitēns. Nu atceramies, viens vārds IDFS Alberts vai stūrsitien jaguva tieši no šīs puses. Neatceros, vai Evers bija tas, kurš toreiz padēja, Ričards padēja. Jā, nu, skatīsimies, vai tiks izspēlēt Emīla vārdiem runājot čirka vai kāda cita kombinācija. Skatāmies Aivars Ems. Aivars centrā. Šeit aizsargi vinē gaisa un jā, būs sāni iemetiens un bumba palis aglabā Alberts. Jā, es vēl tā brīnījos, tiesnesis vēl gaidīja, kuram dot, bet tur jau bija redzams, ka saldinieks bija tie, kas tieši to bumbai pieskārās. Dāvis Daugavietis soda laukumā. Dāvis darbojās ar korpusu, Dāvim to viegli darīt. Šeit bīstams centrējums. Jā, nu Aivars Ems, nu īpaši Aivars nevarēja šiet arī tuvāk nekādīgi tikt pie bumbas, jo viņam aizsēs bija priekšā, bet nu, jebkurā gadījumā viņš bija tas, kurš izdarīja šo pieskārienu un bumba lidoja vismaz uz vārtiem, bet neielido diemžēl vārtos. Jā, šeit saldus atgūst bumbu, šeit nedaudz rūpi muguriņā pagrūži, bet tā centrā tā reizēm vajag arī nospēlēt, jo... Ja tie, kur zaudē bumbu centrā, tas ļoti bīstam vienmēr, ne? Treneri tā saka. Jā, tas ir tā kā komanda var nepaspēt atgrieztēs, un līdz ar to tas var būt ļoti bīstam.
Tāpēc vieglāk ir uztaisīt maigu sodu, nevis palaist pretinieku un nenoķert viņu vairāk. Nu, izskatās, Haralds Grotāns nāks mainīties un šķiet arī Edijs Daņīlovs. Edijs Daņīlovs velk nost garo treniņtērpu, tā kā būs arī Edijs debijs šajā sezonā JDF Salbaļa sastāvā. Skatāmies. Jā, šeit mēs varam redzēt, ka Salds tā, visās tā kā pagurus. Pagurus. Jā, to es arī teicu, man arī izskatās, ka viņi paguruši un to vajag izmantot JDF Salbaļam un kļūt vēl aktīvākiem, presingot un iet spriekš. Jā, uzreiz divi spēlētāji nāks laukumā, starp tiem arī treneris Edijs Daņīlovs. Šeit Ernests 16. Pretinieku cīnās. Mums saglabā tā kā un arī būs maiņa. Būs maiņa, kas tiek mainīts Mārtiņš. Mārtiņš tātad Haralds Grotāns uzbrukums mailē būs. Nu, Mārtiņš viens vārds guva. Varēja vēl vismaz divus gūt, atceramies, viens ar galvu. Un vēl vien bija, kur vārdsargs izlaida bumbu pavisam tuvu pie vārtiem. Nu, bet katrā gadījumā savu vārdu viņš šodien ir teicis. Un paldies Mārtiņam. Un... Jā! Jā! Un tas ir tas, ko mēs runājām par to, kad jāsit uz vārtu pusi. Jāsit uz vārtu pusi. Pauls Dombrovskis brīnišķīgi, skaisti, labs sitiens un vairākas reizes atsitiens pret pretinieku aizsargu kājām, nu vārdsargam bija ļoti grūti šeit. Jā, vārdsargam bija grūti, jo pēc ceļam vēl mums bumba pieskārās bija rikošets un bumba lidoja pašā tālākajā vārds turī un viņa respektīvi skārīja uz tabiņu. Vārdsargam bija ļoti grūti šī epizodē glābt komandu. Jā, šāda sitiena ir ļoti bīstam un to mēs šeit arī redzam. Ka jāsit un Pauls tieši ir viņam ir spēcīgā kreisā kāja, tas arī tika izdarīts ar kreisā uz kāju un ļoti labs sitiens pa zemi tieši tā kā vajadzētu būt un 2-0 nu jau JDFS Alberts atbalstītājiem paliek, kā saka, mierīgāks sirds. Edijs Daņīlovs, Aivar Emsi nomaina, no Edija piepildīsies Edija vēlējums, viņš ar savu audzēku Nemīls Armūl būs vienlaicīgi laukumā, viņš arī to vēlējās. Tā kā tas ir, tūlīt mēs redzēsim, kā viņi spēlēs abi divi, vai Aivars Emsi tiek nomainīts un Edijs Daņīlovs debitē. Šajā sezonā, pirmajā līgā, JDF Salbaļa sastāvā pagājušajā sezonā ar viņa līdzdalību tika izcīnītas 7 spēlēs, 6 uzvaras. 6 uzvaras, Edijs ir ļoti meistarīgs spēlētājs un tieši saspēles veidotājs. Tā kā acīm redzot, Pauls šobrīd būs kreisajā malā. Kā jau es minēju, viņa varbūt spēcīgākā kāja tieši kreisā un Edijs noteikti spēlēs laukuma vidusdaļā. Kas izmainīsies ar Edija iznākšanu laukumā, kā tu domāji, Miel? Iepriekš jau minēju, ka Edijs noteikti spēlē iesaistīties aktīvi un ar savu pieredzi viņš pirmkārt komandu sapurinās, vēl noskaņos lai komandu nospēlē līdz pēdējiem pareizi un noteikti spēku iedos vēl. Klāt spēku, kas noteikti jau otrajā puslaikā nāks tikai par labu komandai. Edija arī meita un dēls vēro spēli, abi divi arī trenējās futbolā, tā kā Edijs noteikti gribēs parādīt. Un arī bumba tieši Edijam tiek adresēta, un viņš padresē tālāk to savām audzēkni Memīlam Sarmulim. Pavēle bija atpakaļ dabūt, un Emils arī dabūja atpakaļ. Emils arī dabūja atpakaļ, un šeit atkal 16. Aktīvi spēlē Saldas aizsargs. Uz noteikumu robežu spēlē Saldas aizsargs, un šeit... Vairāk rīkušēt pēc kārtas, bet Saldus tāds zaudē bumbu Saldus. Ai, Haralds negaidīja. Nu, nebija saprašanās. Domāju, Rudolfs Gedri ļoti labi adresēja viņam tieši, kā saka, pa ķērienam, pa skrējienam. Bet nu, tā jau ir, tiem jaunajiem spēlētājiem Emīli ir tā, ne? Kad tās saprašanās nav tik labas. Ir tā, jā. Tīpaši vēl pietrūkst tā komunikācija, par kur mēs jau iepriekš runājām. Jā, viņas pietrūkst jauniem spēlētājiem. Kā jau es iepriekš minēju, ka nevajag kautrēties uz laukumu runāt. Tas tikai palīdz. Tas palīdz komandas biedriem ļoti.
Tā, JDPS, Jānis, teiksim tā, ļoti pavirši, pārtvēra bumbu veiksmību, bet pēc tam pavirši tika atdot pretiniekiem. Nu, tā nedrīkst. Jā, šajā situācijā labi, ka Dāvis Daugavēts piesedz savu malējo aizsargu un palīdzēja komandai. Jā, vienkārši izniekojām iespēju, bet 2-0, vēl joprojām 2-0, JDPS Alberts. Vadībā spēlē pret JFK Saldus. Tātad Saldus komanda ir turnīri, tā būs pastarījuši. Vai izskatās tā, ka viņi tādi cepuram mētājam? Nevarētu tā teikt. Negribētos man norakstīt šo komandu, bet noteikti, kad pieredze tas, kas spēlē šajā komandā. Un, precīzāk, nav trūkst pieredzes. Viņi jebkurā gadījumā, Džeki, viņi brauc uz spēli, viņi uzvarēt. Un nenovērtēt nedrīkst. Es esmu priecīgs arī no tāda reģionālās viedokļa, ka mums ir Kurzemē pirmajā līgā viena komanda saglabājusies. Vēl viena otrā dzeltenā kartīte šajā spēlē. Tātad komandas kapteinim, 8. numuram, Denisam Vitkovskim. Viņš pārkāp noteikumus pret Haraldu Grotāni, jo, diemžēl, pirmajā līgā Liepājas komanda vairs nav. Pagājušajā sezonā bija. Vēl viena maiņa būs JDFS Alberts sastāvā. Raivis Šonmanis dodās laukumā. Skatīsimies, varbūt Jānis Dīriķis tiks nomainīts. Tā, piespēle. Vārtsargs arī nav īsti laikam pārliecināts, neķēr šo bumbu, bet atsit. Jā, bumba nelidoja pārāk stipri, lai tos izprojām ar kulakiem, bet Vārtsargs izvēlējās nospēlēt maksimāli vienkārši šajā situācijā. Kaut ko atraduši spēlētāji uz laukumu, var saprast, bet tiesnes negribēja ņemt to, kas ir atrasts uz laukumu. Mēs šeit esot 49. vidusskolas balkonā nevaram redzēt to, kas tika atrasts Edijs Daņīlovs, piespēl Fricim Rodartam. Kaidī pirmie teiksim tā, parādīšanās laukumā vēl viens stūrs sitiens. Atceramies, pirmie vārti tik gūti no stūra. Tātad Raivis Šonmans, kā jau es prognozēju, Jāņa Dīriķa vietā. Raivis dodās laukumā. Trenerim, protams, maiņas ir jāizdara. Nedēļas laikā trīs spēles un arī ir piecas maiņas ir iespējams pirmajā līgā. Un es domāju, viss arī tiks izdarīts. Šiet vēl viena ir palikusi. Jā, un izskatās arī, ka viņi tūlīt tās bīstami. Es redzēju, cik Edijs saka atdevu savam audzēknim Emīlam Sarmulim. Nedaudz zemāk, es domāju, būtu iekšā. Jā, nedaudz zemāk un būtu iekšā. Emīls labi uzsit, nesit ir pēdus augšpusīt, bet ir iekšpusīt. Un tā kā Emīls tēmēja. Nesenāk. Arī Saldus komandā maiņa 19. Numurs tiek nomainīts Kaspars Tauberis, un viņa vietā uznāk Rainers Garuļskis. Saldum nav numuru priekšā, mēs arī neredzam. Nē, pirmais numurs, tas tu šeit ir minēts, kā Maksims Harjons. Un mēs arī redzam JDVS Albaģis 5. un pēdējo maiņu šajā spēlē būs Jānis Manguls, pieredzējušākais spēlētājs. Un paskatīsimies, Emīl, man šiet ar Jāņa parādīšanos būs arī vairāk sarunas uz laukumu, jo Jānis ir no tiem spēlētājiem, kas runā, un man šiet viņš arī ļoti pareizi to dara, ka viņš runā un palīdz, bet pagaidām vēl pat bīstam, nē. Tur Raivs neveiksmīgi. Pilnīgi viens stāvēja. Un tagad atkal tas, ko varēja viņam pateikt, tas pats Dāvis varēja, jo viņš stāvot ar muguru, iespējams, domāja, ka viņam kāds spēlētājs ir ļoti tūl, kā saka, pakausī, un tad ātri vajag šo bumbu arī sist prom, bet viņš bija pilnīgi viens. Jā, situācija, kad uzbrucējs tev spiežās virsū, tev vajag maksimāli vienkārši nospēlēt un nekļūdīties šķiet bīstam. Piespēl Ernestam Pulkam, skatāmies, kas notiks. Ernest. Ai! Ernests pareizi visu izdarīja. Ātri sita, laicīgi sita. Nedaudz garām trūkst, pietrūkst precizitātes. Bet ļoti es gribētu atzīmēt, mēs redzējām šeit ļoti, ļoti saulaicīgu un precīzu Edija Daņīlova piespēli. Netur aiz muguras, teiksim, apšaubīšana neko momentā īstajā mirklī spēlētājiem
kā saka, skrējienam priekšā bumba, nu ko vēl labāk jāsit tik iekšā, nu cerēsim, ērastam nākamreiz arī būs. Pauls Dambrovskis tiek nomainīts, Jānis Manguls dodās laukumā, interesanti, kurš tagad dosies, tā kā acīm redzot, es saprotu, ka... Kā centra aizsargs spēlēs un Ronalds laikam, jā, Ronalds devies uz priekšu, tātad uzbrucēja pozīciju un acīm redzot Haralds Grotāns spēlēs kā kreisais malējais pussargs Edijs Daņilovs ļoti meistarīgi atbruņo spēlētāju no bumbas. Emil, es gribēju teikt, paskatāmies, kā Edijam bumba viņam pielīja burtiski pie kājas. Jā, Edijs rādz laukumu, Edijs laicīgi un savlaicīgi apstrādā bumbu un viņš jau zina, ko viņš darīs ar viņu pēc pirms bumbas saņemšanas. Tas palīdz, jā, un to arī mēs varam norakstīt uz pieredzi. Jā, kad mēs komentējām ar treneru Gatu Kalniņu, kurš vēl spēlē arī pats virslīgā, viņš ļoti precīzi pateica šo, ka ir jābūt, lai varētu tā skatīties, kā Emīl, tu saki, uz priekšu, jābūt labai ļoti individuālai meistarībai, jo tad tev nav jādomā par bumbas apstrādi, bet tad tu var skatīties, kas notiek laukumā, tā ir? Tā, piekrīt Gatim, jā. Jā, laukums ir jāpārredz. Jo jaunam spēlētājam, ja viņam vēl nav tās tehniskās sagatavotības, viņš varbūt domā vairāk, kā tagad, lai es saglabāju bumbu un neredz, kas notiek laukumā. Jā, vai arī otrs. Bieži vien tiek pārturēta bumba, un, kas arī jānāk par sliktu, un viņa tiek pazaudēta un atkal bīstam pretuzbrukumu. Un... Jā, diezgan labs sitiens, ap citu, no tās distances, bet nu, ļoti tuvu pārliktnim, 51. Numurs. Jurijs Teretenko un arī es teiku Helmuts Saulietis iedēp Saubaļs vārdsargs ļoti pamatot aizrāda saviem spēlētēm. Nedrīkst atļaut tik brīvi sist. Tā ir, Emīl? Ir tā, jā. Bet vēl ko es gribētu parunāt par Helmuts. Ronalds Zakrševskis uzbrukums mailē. Ooooo! Kas pasīk? Jāsit vēl? Un? Jāsit iekšā. Kā jāizmet epizāde. Nu, Raivis arī iespējams varēja tomēr nu, tā nesteigties, bet nu, nav jau tik viegli pat tāda augsts bumba arī precīzi uzsis, neimīju. Jā, grūti arī nesteigties uz laukumu. Taisnība, piekrīt, jo tas no malas liekas viss ļoti vienkārši, bet nu, pamēģiniet paši iziet laukumā un ir kāda laikam arī medicīniskā palīdzība vajadzīga. Saldus vārdsargam, jo nu, sitiens bija ļoti spēcīgs Ronaldam, bet jāsaka, tiemžēl tieši virsū. Ko varēja Ronalds darīt savādāk, Emīl? Ronaldam vajadzēja varbūt bumbu nolikt zemē. Es pieļauju, ka varbūt tas arī nospēlē, jo bumba lēkāja. It kā var labi uzsist, spēcīgi uzsist, kas Ronaldam arī sanāca. Bet jā, bumba lēkāja un viņš nevarēja viņu precīzi notēmēt. Jā, spēka pietika, bet precizitātes ne. Līdz ar to Saldus vārdsargs, diemžēl šobrīd ir notēmējies. Izskatās, kad... Ar pirkstu kaut kas, rokas pirkstu kaut kas nav. Nu, es neesmu pārliecinās, vai viņam ir kāds rezervas vārdsargs, jo mums ir protokolā ierakstīts. Bet, nu, ja tas ir tas, kurš iznāca ar pirmo numuru, tad viņš jau šobrīd ir laukuma spēlētājs. Nu, vienīgais viņš var. Bet nu, es skatās tomēr, ka vārdsargs turpinās spēli. Tā kā, nu, mēs nenovēlam nevienam traumu arī pat, ja tā ir pretinieka komanda. Es atceros, Latvijas kausā JDFS Albaris spēlē pret Dobeles komandu, un tur vārdsargs bija spiests ar klibojošu kāju aizvadīt visu spēli, gan arī nebija, kas viņa maina. Nu, nav patīkam. Priekšējā spēlē pret Audu bija tā, kad bija pretiniekam bija moments, un pretinieki nospēlēja aizmugurē. Un tiesneši vēl gaidīja un ļauj uzbrukumam turpināties. Tā kā līdz brīdim, kad Kristars nāca ārā no vārtiem, jau pretī sagaidīt uzbrucēju. Un jā, trauma Kristaram. Kristaram trauma, jā. Un tas ir tikai tāpēc, ka... Redzējāt, ko Edijs Daņilovs darīja? Viņš mēģināja no centra iesist, un daudz jau arī netrūk, man jāsaka. Jā, un tas ir atkal tas pats, par ko mēs runājam, kad tiek pārredzēts laukums. Tas ir jāmāk. Tā vienkārši tas nav. Jā, nu šīs jaunais noteikumi ar tām aizmugurēm ir tiešām, jo Kristers Putniņš, tāp citāt, ka spēlē metā arī tieši satraumējās pēc mākslīgās aizmugures. Haralds Grotāns, jāsit iekšā! Jā, ir arī skaisti, ļoti! Vienkārši Haraldam Grotānam pirmie vārti pirmajā līgā. Pirmajā līgā ar kreiso kāju ļoti
ļoti pārdomāti. Nevajag esi stipri, Ronalds Zakriševski, bet precīzi, ne? Jā, tā piekrīt. Vēl ko gribētu pateikt komandas bedrēm. Mēs tam golu, es gribētu, lai visi komandas skrien un priecājās par golu, jo te golu tomēr mums nav tik daudz un pat viņiem ir jāpriecājās. Nu, to, Emil, tu tiešām varēsi arī ģērbtuvēs pateikt komandas biedriem, tas es piekrītu, jo nu, futbols tomēr nav hokejs, kur var teikt, varbūt arī vārtus gūst katrā trešdaļā vairākus. Un tas jaunajiem spēlētājiem, īpaši arī Haralds ir jauns spēlētājs, un es tikai tā sāku varbūt parādīt sevi šobrīd. Nu, ļoti svarīgi arī jūs to atbalstu no komandas biedriem. Jā, tas ir emocijas, un emocijas ir īpaši pozitīvai lietai, tas nāks tikai par labu atkal, un jā, ir jāpriecājās. Jo sezona ir gara, un šobrīd liekas varbūt, ka tie, kas iznāk, jā, saldumi ir maiņa, 14. Numurs tiek nomainīts Artūrs Podluckis, un viņa vietā nāk Rainers Geruļskis. Un sezona gar liekas tie, kas šobrīd ir uz maiņas soliņa vai pat nav uz maiņas soliņa, ka viņi arī, teiksim, tur nekad nenokļūst, tā nav. Ir jāizlaiž spēles ar brīdinājumu dēļ vai sarkano kartīšu dēļ vai ir nedod Dievs traumas, slimības un tad ir jānāk laukumā, jāspēlē. Tā ir, jā. Un tā rotācija spēle, tā rotācija komandā ir tāpēc pietiekoši liela, jo klubā ir daudz spēlētāju, kas var aizvadīt spēli pirmajā līgā. Pats es pirmajā līgā debitēju 16 gadu vecumā. Un, nu, tieši tā kā Emils Armols, var teikt. Jā, un mēs redzam, Emils aizvadīja iepriekšējo maču. Visu spēli, un arī šo viņš noteikti aizvadīs visu, jo maiņas jau vairs nav. Tieši tā, jā. Un treners uzticās Emilam, viņš savu pierādīja, acīm redzam. Emils labi nospēlēja. Priekš tā, ka viņš 16 gadus vecs, viņš nospēlē centra pozīcijā 90 minūtes, es teiktu, ka tas ir labs rādītājs. Emilam tikai jāturpina likt klāt un jāsāk gūt vārti. Jā, tā, Rudolfs Gedra, sodlaukuma, ajajajai, nedaudz atlēd, bet Rudolfs Malacis. Cīnījās līdz pēdējiem un kā saka, izcīnījis tūrsitiem. Tieši tā, kur tu litās izskatās, ka Daņīlovs, nē, varbūt tiks pīstāk izspēlētas tūrsitiens. Daņīlovs nobaķē aizsargs centrējumu. Šeit vēl saglabā Alberts Bumbu. Piespēl nevienam, bet vēl joprojām Alberts ir pie bumbas un cenšās bumbu nogādāt atpakaļ 16-niekā, bet jā, šeit sāniem. Bumbu saglabājam, sāniemetiens. Edijs rāda, kur viņam piespēlēt, bet Haralds tomēr izvēlās Ronaldu. Jā, šeit Saldus komandas centra aizsargs kapteins nospēlē pārliecināšanu. Nevar atslābināties, lai 3-0, bet futbols ir vīru spēle un futbols ir kontakts sporta veids, un to tikko Saldus kapteins arī nodemonstrēja. Vienmēr spēle ir 90 minūtes un ir jāspēlē visas 90 minūtes. 3-0, jā, tas ir ļoti labi, bet ir jānospēlē līdz galam. Un es domāju, ka mums vajadzētu arī censties, lai Helmuts Saulītis paliek uz nulis, uz sauso, tomēr vārtsargam nevienu nepatīk ielaist vārtus, un tas arī komandas, teiksim, tādai iedvesmai un garam ļoti. Nu, šeit, man liekas, avantūriski tomēr Emīlu piespēl, bet nu, jā, bet jo varēja sanākt tas, ko mēs jau runājam, bumbu zaudēšana centrā, laukuma centrā, kas vienmēr ir ļoti bīstam. Bet nu, te bija arī, īstenībā, man liekas, jāpārkāp noteikumu, ko arī JDF Saubec izdarīja. Jā, ļoti pareizi nospēlēja. Anguls vēl nav teicis nevienu vārdu, viņš jau kādu laiku ir laukumā. Tā piespēlē Ernestam pulkam, skatāmies. Jā, šeit Alberts atkal Ernests uzbrukumā apspēlē, viņš ar malēju aizsargu ieiet 16, kas sit pa vārtiem. Vārtsargs veiksmīgi atcit bumbu, varbūt nedaudz stiprāk prasījās šo sitienu, bet atkal jāmin, ka Ernests sita ar kreiso kāju. Jā, nu, bet nu jāmācās jau ar abām kājām. Tā, jādarbojās abām smadzenes puslodēm. Tā kā jā, ir jāspēlē tikai. Tas nekas, ka tu kļūdīsies, bet ir jācenšās. Un tad ar laiku arī tas sanāks noteikti. Bet es domāju, ka mēs parādījām, ka ir aktīva tāda piespēle uz flangu. Mēs parādām arī iedēvis Albaršu savu ātrumu un tad izveidojās šādu momentu.
Jā, tas ir tas, par ko es runāju jau iepriekš, jau, ka jā, šeit mēs varam redzēt, ka Saldus komanda ir pagurus, un mūsu spēlē tomēr ir nedaudz ātrāk, un šeit, jā. Nu, diezgan tur jāsaka, nu, negaidīt Ernests piespēlēja Ronaldam, atpakaļ varbūt Ronalds tiešām negaidīt. Jā. Tu arī nav laikam viegli tādu bumbu un augšu. Jau iepriekš arī par Mārtiņu runājām, ka uzbrucējiem ir jāgaida šādas epizodes, un šeit, jā. Atkal netiek viņu gaidīt. Jo tur bija tāda laba saspēle, Edijs Daņīlos, Ernests Pulks, un tad Ronalds skaisti nospēlē, skaisti nospēlē. Labi, atrod Ernests malā un Ernests sakal centrā, un šeit atkal. Haralds nedaudz. Nedaudz. Nu jā, bet varbūt arī tas centrējums varēja būt arī nu, nedaudz tālāk no vārtiem. Bet nu nekas, nekas. Katrā gadījumā spiediens uz vārtiem ir. Katrā gadījumā jā, šobrīd izskatās tā, ka Saldus jau ir, tiemžēl, salūz. Tā dusmīga savā starpā tā var dzirdēt jau tādām dusmīgām piezīmēm. Jā, un šeit arī vārds ar neveiksmīgi izsit, jā. Emil, nu pašam negribas būt šodien laukumā uzvarēt, svinēt uzvaru kopā ar komandu. Laukumā, protams, gribas būt, bet nu jā, šī nedēļa bija darbiem bagāti, un līdz ar to esam nesanāts man pilnvērtīgi treniņu procesu aizvadīt, un tieši tāpēc, jā, neesmu sagatavojies spēlē, bet esmu kopā ar komandu patās maliņā un atbalstu jūtu līdzi, un 4. Maijā valsts svētkos būs gatavs spēlēt? Jā. Būs gatavs tā bumba, diemžēl jau atstājas bumba laukumu. Nu, izskatās, ka Saldinieki, es ap citu šis treneris, tātad Saldinieku ārzem treneris Alberto Nesse, Esot arī aizvadījis kādu treniņu Alberts spēlētājiem, tu arī piedalījies? Nē, ja godīgi, es pat nezināju, ka Saldus treners ir no... Edijs ļoti meistari, nu skatāmies, kas patiesi. Nu, varbūt pasteidzās Ronalds, ne? Jā, nedaudz pasteidzās, jā, un tieši tāpēc arī neizdevās realizēt momentu. Bet tiešām, nu, brīnišķīgi skatīties, kā Edijs Daņīlovs spēlē laukumā, viņš kā tāds mākslinieks ar otu. Triepši, jo nu, tā piespēle tiešām bija skaista. Meistars. Tad meistars ar lielo burtu. Jā. Jā, viņš ir Juri Ducenko audzēgnis, ko pats Juris arī savulaik ir sauc kā savu talantīgāko audzēgni. Ja mēs zinām, viņam arī Kaspars Gorkši bijis, un Vīts Rimkus, un Imants Bleidels, Andrejs Rubīns, un tieši Edija viņš ir saucis par tādu. Jā, spēle beigusies. 3-0 starp citu, tā ir mana prognoze. Es tieši prognozēju, ka būs 3-0. Tā kā, ja kāds ir prognozējis līdzīgi kā es, un tas ir pirmais, viņš saņēmis 50 eiro Galaktiko dāvankārt, mēs redzam, Saldus spēlētāji pilnīgi nokrituši visi iedēvis. Alberts neviens, tas nozīmē, ka tomēr fiziskā sagatavotība ir kiet labāk. Paldies ar Edijam Daņīlovam par to, ko viņš parādīja laukumā. Un tātad 3-0 iedēvis Alberts 3 punkti. Apsveicam viņus, apsveicam ar Emīlu Bālā Boliņu ar šo rezultātu un gaidam Emīlu laukumā. Nākamā spēle iedēvis Alberts 4. Maijā pret Olēnu. Paldies visiem! Jā, paldies, jā. Tiekamies stadionos. Viss labi!